Sveicināti! Esmu ļoti priecīgs, ka jūs esat visi pieslēgušies vai nu šeit pa Zoom, kur es atrodos, vai arī Facebookā, kur tas arī tik streamots, es esmu vārdu. Bet mums ir ceturtā lekcija mūsu sērija, kas apvieno dabazinātniekus ticīgajiem cilvēkiem vai gan parastiem ticīgajiem, gan teologiem. Un mūsu mērķis ir veicināt to dialogu. Dialogs jau noteikti, bet veicināt tādā ziņā, ka ļoti bieži mēs nezinām daudz viens par otru. Dažreiz mēs dzīvojam mūsu pasaulīte, tāpēc zinātnieki nezina, protams, ir tādi, kas ir ādās pasaules, kā es, piemēram, bet dažreiz mēs nezinām, kas notiek teologijā, kas notiek reliģijā, un dažreiz ir otrādi, ka ticīgā pasaule nezin, kas notiek dabas zinātnes. Un līdz ar to dažreiz veidojas tādas priekšstāti viens par otru, kas nepalīdz. Un līdz ar to mēs šeit mēģinām uzklāsīt viens otram. Slava raksta tādu vienīčīgu rakstu, svaigākais ir ļoti labi uzklausīties, tā bija intervija. Un tas man ļoti patika. Un šodien es ļoti maz pateikšu, mums ir liels gods, ka mums būs profesionāls moderators Aidis Tomsons, mums būs galvenais lektors Zigmunds Orlovskis, kas mums stāstās par evolūciju, kas ir viņa specialitāte, un par to pēc tam, kādas reakcijas dos Jānis Liepiņš, arī biologs, un Džirds Rosnes no teoloģijas puses. Tad, jā. Paldies visi, ka jūs esat gatavi piedalīties. Labi, paldies par uzaicinājumu, protams, šādā pasākumā. Man gan tādas, es ceru, ļoti patīkams aizdomas, ka man nekāda īpaša moderēšana šeit nebūs vajadzīga, jo te jau, es saprotu, viss ir gatavi runāt, un ja jāklausās, tad ko tur daudz, citi klausās, viens runā. Bet vispār jau, domājot par visu šo tēmu, es jau tā arī nodomāju, ka ir jau tāda vēsturiskā bagāža, droši vien, kas mums katram izveidojās, vienalga vietie tādi cilvēki atsevišķi vai skolas vecāki, kas visu mūsu izveidotiem uzskatiem, kāda mums ir domāšana un izpratni. Un es te domāju par to šodien sarunu tā primitīva sakot likās, kādi vairāk domā tikai, laikam, zinātniskās kategorijās, un tad citi ļaujas tādā pārdabiskā meklējumos. Un tāpēc arī varbūt mēs nemaz tik bieži nestrunājamies, jo varbūt nemaz arī negribam viens otru dzirdēt. Tā arī varētu būt. Man jau pašam liekas interesanti, ka šo diskusiju organizē tāda teoloģijas fakultāte, jo, jā, droši vien evolūcija un ticība Dievam daudziem šķiet nesavienojams lietas. Vismaz tas sākotnējais priekšstats ir, jāsaka, jau izveidojies tik stiprs, ka mēs tad vai nerunājamies vai sarunājamies, tad tās nav tādas atvērtas sarunas, jo ir savi stereotipi, tāpēc ar tādu atvērtu prātu jau arī neklausāmies. Droši vien jau, ka gan jau kāda mūsu te Facebookā skatīsies, tagad jau var zinām skepsi pret kādu no mūsu diskusijas dalībniekiem. Es tad noaicināšu, liekam malā šo skepsi, jo gan jau, ja esat pieslēgušies skatīties, tad a priori jau kaut kāda gatavība atvērtākiem ir, tad mēģinām to uzturēt lielu. Maksimāli lielu. Es saprotu šīs diskusijas, tāds pirmais lielais mērķis saprast, ko tad zinātnieki vispār saprot šodien ar vārdiem evolūcija, evolūcijas teorija, jo tie paši jēdzieni, es teiktu, arī jau bieži aizver prātu, kas ir muļķīgi. Jo, izslēdzot acīm redzumot, droši vien, ka arī automātiski netiekam uz priekšu. Tad, kad saprotam, ko tad mūsdien atklājumi liecina par evolūciju, tad varam arī diskutēt, ko tad šīs atziņas izslēdz vai neizslēdz. Tas izslēdz automātiski dieva meklējums, kaut ko ārpus pierādāmā, kas lielai sabiedrības daļai arī tāda būtiski dzīves sastāvdaļa vai nē. Es uzreiz arī sacīšu vadu pasākumu, ko es nesaprotu. Esmu vienkārši cilvēks, un kad man saka, ka diskusija ir par fizikālā monisma ontoloģisko skatījumu, es saprotu, ka tas nav uzrakstīts manā valodā. Es vēl pazīstu vārdu skatījums, bet par to pārējo. Es saprotu, ka viss pasākums varētu būt šādā valodā, bet es ceru, ka dalībnieki reiķināsies arī ar tādiem muļķiem kā es un centīsies mazliet latviskāk lūdzu reiķinieties ar mani arī.
Man gan jāpiebilst, ka diskusija tātad šeit būs tā mazākā daļa, jo nu, sākumā ir nu, lekcija, refleksijas uz to, un tad droši vien kāda pusstunda būs atvēlēta sarunai ar diskusijai. Vismaz tā man skaidro organizātoris, viņiem ticu. Kopā ar mums tad ir galvenais referents Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātes augu fizioloģijas katedras viesdocents, doktors Zigmunds Orlovskis. Labdien, Orlovska kungs! Jā, labdien, labvakar, sveiki visiem! Tāpat šeit piedalās mikrobioloģijas un biotehnoloģijas institūta vadošais pētnieks, doktors Jānis Liepiņš, sveicināti! Sveiki! Un arī Latvijas Universitātes teoloģijas fakultātes lektors Dzirds Rozners, sveiks, Dzirds! Sveiki! Nu, tad jums tad pāriem būs iespēja reaģēt, papildināt to dzirdēto, nu, un tad es arī ceru šo diskusiju, kas skatās bēro mūs. Labi, runājot laiks vienmēr skien ātrāk nekā klausoties. Interesanti, kā to zinātniski būtu jāizskaidro. Nu, labi, bet tas nepalīdz laiku apturēt. Lauks kungs, vārds jums. Jā, paldies liels, un es padalīšos jums arī, lai varam ieslēgt sākt mūsu sarunu. Vai, sakiet, vai jums ir arī redzams ekrāns, ar ko es padalījos? Ir, labi jā, redzams. Jā. Ļoti, ļoti labi. Atbildot varbūt uz Thomsona kunga šo te ievadu, es nevēlos sniegt neko izslēdzošu, bet drīzāk parādīt, ka daži pamata principi ir ļoti ietveroši un ļoti ieslēdzoši daudzām teorijām, kas noved un skaidro kompleksu parādību un kompleksu sistēmu izcelšanos dzīvajā dabā. Ja, sākot no tādām, kādu mēs redzam arī šeit, kas ir ļoti interesanti dzīvās dabas formu daudzveidība, līdz pat arī cilvēku saprātam. Un kā mēs no zinātniskā redukcionismu viedokļu varam skaidrot šīs lietas. Sāku šeit arī, kur arī šīs lekcijas sērija iesākās ar Florian Gabauer lekciju par inflācijas teoriju, par visumu sākumiem. Un jau kopš tā brīža mēs jau novērojam ļoti interesantu fenomenu par to, ka matērija organizējās savā starpā un veido arvien lielākas struktūras. Viņi organizējās un veido zvaigznes, planētas un galaktikas. Ja, mēs varam jau novērot kaut kādu tendenci uz kompleksijas evolūciju arī fizikālajā pasaulē. Un tad aptuveni 4,6 miljārdu gadu atpakaļ, kad sāk veidoties mūsu pašu planēta, mēs esam pieredzējuši šajā laikā vēl vienu interesantu kompleksiju daudzveidību, kas ir kompleksija dzīvajā dabā. Mūsu zīli zaļā planēta ir pilna ar dažādiem organismiem, visdažādākajās formās un ar visdažādākajām funkcijām. Turklāt viņas visas ļoti kompleksi miedarbojās ekosistēmā. Un kā mēs to varam skaidrot? Tāpēc šīs dienas, šī vakara stāsts būs par to, kā tieši rodās kompleks organizētas sistēmas un viņu miedarbības dabā. Respektīvi, kā mēs ejam no vienšūnas organismiem, kas izdzīvo paši par sevi, līdz daudzšūnu organismiem ar tik daudz dažādām formām un vēlāk arī viņu visu miedarbībām ekosistēmas. Un es gribētu šo te diskusiju sadalīt trīs. Es gribētu pateikt vispirms to, ka par šiem jautājumiem ļoti daudz biologi ir domājuši, un ir ļoti daudz arī grāmatas, kas uzrakstīts. Šeit ir viens no manām doktora tēžu arī vadītājiem, profesors Enrico Coens Lielbritānijā, un arī viņam salīdzinoši nesenā grāmata no šūnām uz civilizācijām, kur tad apraksta pārmaiņu principus, kas ir veidojuši dzīvību. Un šodien šī lekcija nebūs, pārteiksim, šīs vienas grāmatas satura, bet tas būs manas piedāvātā sintēze par šo pašu jautājumu, kā mēs ejam no šūnām uz civilizācijām un daudzām tās izpausmēm. Un tāpēc šī vakara diskursa es gribētu sadalīt trijās daļās. Es pirms parunātu ar jums par to, kā ir vēsturiski veidojies mūsu priekšstats par evolūcijas mehānismiem, par to pamata principiem, respektīvi vienkārši valodā, kas tie tā arī ir. Otrais. Es gribētu jums nodemonstrēt un praktiski parādīt, kā šie principi darbojas kompleksijas izcelsmē, tādā vienkāršā veidā. Un trešais, kas ir ļoti svarīgs mūsu šīs te visa lekcija kursa tēmai, sintēzē ar teoloģiju un filosofiju, ir parādīt, kādas implikācijas, kāda nozīme šim visam ir mūsu izpratnē par realitāti. Nu, lūk,
Par šo pirmo jautājumu. Tā galvenā atziņa šeit. Pēdējos 180 gados zinātnes laikā mums ir uzkrājušies ļoti ievērojams daudzums ar mehānistiskām zināšanām par to, kā lietas strādā, par molekulāriem un ģenētiskiem mehānismiem. Un tas viss ir bijis pamatā vienam fundamentālam fenomenam – demistifikācijai. Mēs ļoti daudzām parādībām un procesiem esam pamazām solīti pa solītim, viņus izpratuši arvien vairāk un tā teikt, noraidījuši šos te dažādas mistisks un nemehānistisks skaidrojumus. Un es gribētu šo atskatu sēkt ar dažiem pieturs punktiem šajā bioloģijas vēsturē. Un tas pirms šī te posma, 19. Gadsimta vidus, dominēja viens uzskats, ko sauc par vitālismu. Un vitālisms principā postulē to, ka jābūt ir kaut kādam vitālam spēkam, kurš tajā brīdī nebija definēts, nebija īsti skaidrības, kas tas tāds varētu būt, kas atšķir dzīvās sistēmas no fizikālajā. Un ar dažiem interesantiem atklājumiem un postulātiem, kas nāca no Teodora Švāna un Matijas Šleidena, sākās šūnu, izpratni par šūnām, un šie kungi, postulēja to, ka visi organismi sastāv no šūnām un ka šūnas ir pašas dzīvības un visu šo te dzīvības procesu pamats. Ja, ka tieši tur ir jāmeklē šis te mehānistiskais skaidrojums šim visam. Un 20 gadus vēlāk Rudolfs Virchovs arī pielika vēl vienu postulātu klāt, kas nozīmē, ka ir šūnas, ja kuras šūnas nāk no citām šūnām. Latīniskais princips omnis cellula et cellula. Un šie trīs pamata postulāti lika pamatu tam, ko mēs šodien zinām par šūnu teoriju, un principā ļāva mums noraidīt tādas izskaidrojumas kā vitālisms. Un šī ir izcila analoģija tam, kas ir noticis arī nākamo teiksim, vēstures posmu laikā. Gadu pēc tam, pēc šīs šūnu teorijas, Charles Darvins arī publicēja savu seminālo rakstu par sugu izcelšanos. Un šī rakstu mērķis bija principā skaidrot gadsimtiem ilgu problēmu jau no Aristoteļa laikiem, kā notiek pēctecība ar mainības palīdzību. Un Charles Darwin viens no tiem konceptuāliem devumiem bija, ka šo te pēctecību ar mainību mēs varam skaidrot ar dabiskās izlases palīdzību. Dabiskās izlases, kas darbojās uz kaut kādas eksistējošu variāciju pamata. Un Darvins nebija vienīgais, kas ar nāca klajā šādu atklājumu. Precīzi viņa laika biedrs Velsietis Alfreds Rasels Valess, neatkarīgi no Darvina nāca ar tādu pašu secinājumu. Un patiesībā savā vēstulē Čārlzam Darvinam, tā teikt, jau pirms šī darba nākšanas klajā, jau īsi raksturoja tieši to pašu ideju. Bet tas, ka šiem abiem kungiem tajā brīdī nebija vēl skaidrs, bija tas jautājums, kādā veidā rodās šīs te variācijas un kādā veidā tie glabāti iedzimtā informācija, uz ko tad šī te dabiskā izlase var strādāt. Un šajā posmā pēc Valess un Darvina šo mēs to dabiskās izlases, šo te koncepciju mēs saucam arī par darvinismu. Un vēlāk ar Morāvijas mūka Mendeļa darbu, kurš bija viens no pirmajiem, kurš saprata, ka ir jābūt kaut kādiem iedzimtības nesējiem. Kaut kādas pazīmes dzīvajā dabā, viņas var tikt pārmantotas, segregēties no vecākiem un uz nākamo paaudzi. Un pēcāk arī vēl viens zinātnieks Veismans nāca klajā šo te germoplazmas teoriju. Kas principā nozīmē, ka šie iedzimtības nesēji atrodās dzimumu šūnās. Un tad, nu, kombinējot šīs te abas izpratnes kopā par to, ka eksistē variācija, kas ir iekapsulēta kādos nesējos, un ka uz tā pamata dabiskā izlasa var strādāt, šo te kombināciju mēs saucam par neodārvinismu. Un kas ir noticis vēlākajā laikā 20. Gadsimtā, tas, ka ir pilnveidojusies mūsu izpratni par to, principā, kā šī te variācija rodās un kā šī iedzimtā informācija tiek glabāta
20. Gadsimta sākumā mums radās priekšstats galvenokārt no Hugo de Vriesa darbu par to, kā rodās mutācijas, kā rodās variācija iedzimtības nesējos. Vēlāk arī zinātnieki kā Johansens un daudz citi arī sāka lietot vārdu gēns, radās šis te koncepts, kas ir gēns, bet nebija īsti skaidrs, kas ir šis nesējs, kur īsti atrodās šis te gēns, kas tas tāds īsti ir, cik viņš ir liels. Un tad tikai vēlāk ar rengena difrakcijas metodēm Rozalīnas Franklins darbu un pēcāk arī ar Watsona un Cricka darbu, kad tika atklāts DNS, gan dubulta spirāles struktūra, gan arī visa šīs te bāzu pāri, jeb šie te burtiņi ģenētiskajā nesējā. Mums kļūva jau daudz labāk izpratni par to arī tieši, kur šī te ģenētiskā informācija glabājās. Un var teikt, ka no šiem te pēc šī te 53. Gada jau pamazām aizsākās genomikas ēra, un mēs esam iemācījušies arī šo te DNS molekulu un tikai to nolasīt un arī atšifrēt. Un to, kas ir noticis vēlāk, to mēs devējam par tā teikt post-neodārvinīsim evolucionāro sintēzi. Un mēs esam, teiksim tā, pamazām uzkrājuši ar vien vairāk un dziļākas mehānistas zināšanas, kā šī te ģenētiskā informācija tiek izmantot dzīvajos organismos. Mēs esam izpratuši, ka no DNS mēs varam veidot RNS, un ka pēc tam mēs varam veidot, piemēram, proteīnus. Jā, tas ir tas, ko māca arī mums skolās šobrīd. Mēs esam sapratuši arī, ka šī te informācija dažkārt var plūst arī virzienā no RNS uz DNS, un ka proteīni pa lielam veic ļoti daudz dažādu funkciju dzīvajā dabā. Un šīs te funkcijas kombinējoties principā nodrošina to, ka organisms var veikt divus dzīvē pašus svarīgākos testus no bioloģijas skatu punktu raugoties, izdzīvot un vairoties. Ir tikai divi testi. Un patiesībā dabiskā izlase ir metafora šiem diviem testiem. Dabiskā izlase ir tas, cik veiksmīgi organisms pirmkārt paliks dzīves un spēs vairoties. Un tā rezultātā mums rodās tāda savu veida atgrieziniskā saite, ka atkarībā no tā, kas izdzīvo un paliek dzīves, tas kopumā arī nes šo te ģenētisko informāciju tālāk. Un tas tad rāda izmaiņas tajā oriģinālajā ģenētiskās informācijas variācijā, kas ir pastāvējusi šajā sistēmā. Un principā šos 20. Gadsimta bioloģijas zinātnē mēs esam gūši arvien labāk un labāk izpratni par to, kā rodās variācija. Mēs esam sapratuši, kā variācija rodās un izpaužās DNS, arī RNS, un kā tālāk tā visa, kā rodās variācijas, kā šī informācija tiek pārtulkot šūnā proteīnos un funkcijās. Un es neiešu dziļumā izskaidrojot daudz no šiem te procesiem, bet tikai liekot jums saprast, ka te ir ļoti virkne daudz dažādu konceptu, kas ir bijuši semināli, lai izprast šo te procesu. Mēs esam sapratuši, kas ir mutagēni, mēs esam sapratuši tādu jēdzienu, ka gēni var tikt pārnesti no viena organisma uz otru organismu, ko sauc par horizontālu gēnu pārnest, un ko es paskaidrošu drusku sīkāk tomēr pēc maza mirkļa. Mēs esam sapratuši, ka organismi nedzīvo vieni paši, ka šeit ir arī simbionti, un ka daudz simbionti var ietekmēt organismu funkcijas, radot šīs te funkcionālās variācijas pat bez tā, ka rodās pārmaiņas DNS un šajos iedzimtības nesējos. Mums ir ļoti uzkrājusies liela informācija par to, kā šī te ģenētiskā informācija tiek apstrādāta dzīvojas organismos. Ir tādi fenomeni, ko lūdzu nesamulstiet, kā alternatīvais splicings vai retro mutaģenēze, ko mēs esam sapratuši, kā rodās variācijas arī ārpus teiksim, šī DNS molekulas. Un viena šie te atklājumi par šīm variācijām mums arī ir diezgan revolucionējuši mūsu izpratni par dzīvām sistēmām. Ja varbūt tās atcerties šos koncepts par to, kā dzīvi organismi ir radniecīgi viens otram, ko sauc par dzīvības koku, kas izskatās aptuveni šāds. Jā, šeit ir neuztraucieties dažādi vienšūnas organismu un viņu evolucionārās
attiecības raksturots. Tad mūsu izpratne šobrīd jau ir ievērojami transformējusies uz to, ka šī te evolucionārā trajektorija šo organismu izcelsmē vairs nav tāda, bet vairāk līdzinās tīklam. Respektīvi, mēs esam sapratuši, ka šie te organismi var apmainīt savā starpā un, iespējams, miljoniem gadu laikā ir apmainījuši lielu daļu no saviem ģenētiskiem materiāliem. Viņi nav evolucionējuši izolēti viens no otra, bet tas ir kā paralēlas dzīves, kuras nemitīgi apmainās ar informāciju. Un, ja mēs to varētu attēlot trīsdimensionālā struktūrā un šeit apakšā pašā pamatā būtu kāda protošūna vai pirmā dzīvība, tad šo vairāk kā 4 miljārdu gadu laikā uz planētas šīs dzīvās informācijas, šie organismi ir evolucionējuši un nemitīgi horizontāli apmainījušies ar ģenētisko informāciju. Un tas ir tas, kas mums ļauj arī šobrīd domāt par dzīvību kā par lielu pangenomu. Nevis to, ka katram organismam ir savs unikāls genoms, kas ir evolucionējis pilnīgi izolēts viens no otra, bet ka tas ir ļoti, ļoti dinamisks process, kurā informācija tiek apmainīta vienam ar otru. Jūs iespējams esat dzirdējuši, un tā ir arī viena no lielajām kritikām bioloģijā par to, vai tiešām ir tā, ka visa šīs attiecības ir tik lineāras, ka tur ir kaut kāds gēns un ka tas noteikti izskaidros to komplekso pazīmi, ko mēs novērojam. Un tā ir bijusi viena no šīm te kritikām gēnu centriskajam skatījumam, Un to sauc par attīstības sistēmu teoriju. Un tā postulē, ka jābūt ir kaut kam vēl citam. Un īstenībā laika gaitā mēs esam būvējuši šo izpratni un izpratuši, jā, ka tiešām viena funkcija kodē ne tikai viens gēns, šeit var būt arī ļoti daudz citi gēni, kas nosaka šo funkciju. Turklāt viņi niedarbojās savā starpā viens ar otru, tas ir vesels tīkls. Un mēs esam sapratuši arī to, ka šis te miedarbības rada to, ka šīs funkcijas nav statiskas, viņas ir plastiskas. Ja, viņas var ieņemt dažādu formu atkarībā no šīm te miedarbībām. Un mēs esam izpratuši to, ka ir vairāki mehānismi šūnās, kā epigenētiskie mehānismi, un par to, kādā DNS molekula ir organizēta trīs dimensijās, kas nosaka to, kādā veidā izpaudīsies šo te gēnu informāciju. Ja, tad šī ir variācija, kas rodās tieši tajā informācijas dekodēšanas procesā. Viena no ļoti fundamentālām atziņām ir tā, ka mēs bioloģijā novērojam, ka apkārtējā vide ietekmē to, kā daudz dažādas funkcijas teiksim, funkcionē, Un mēs esam arī iemācījušies saprast, kādā veidā tieši vides informācija tiek integrēta iekšā dzīvojos organismos. Un mēs esam guvuši izpratni par to, kas tas tieši arī notiek caur šo sarežģīto gēnu regulatoro tīku. Ja? Un dodot jums vienu konceptuālu piemēru, ja? Ja mēs iedomājamies saules gaismu, kur izstaro noteiktu viļņa garuma radiāciju, Organismos kā augos, piemēram, ir īpaši receptori, kurus mēs saucam par fitohromiem, kas spēj ieņemt noteiktu konformāciju, sastopoties ar šo te viļņu garumu. Un patiesībā viņi ir tie, kas regulē virkni gēnu dzīvojos organismos, kas nosaka funkcijas tādas, kā piemēram, pret gaismu pagriezt labāk lapas. Un tajā brīdī, kad mainās diena un nakts un viļņa garumi mainās, arī šie te proteīni izmaina savu trīsdimensionālo konformāciju. Un caur šo te regulatoro tīklu var panākt ļoti plastiski efekti to, ka lapas arī maina savu novietojumu atrašanās vietu pret saules gaismu. Ja, tas ir tā, mēs esam sapratuši, ka šī te vides informācijas nolasīšana nav kaut kas abstrakts, ka to jau mēs varam ļoti labi mehānistiski skaidrot, kā notiek ļoti īstenībā kompleksi gala rezultāti dzīvajā dabā. Tāpēc tas secinājums, kas ir noticis šajos mazākā 200 gados, ir tas, ka mēs esam iemācījušies labāk saprast to, kā izpaužas variācija bioloģiskās informācijas iekodēšanā un dekodēšanā divos procesos.
un ka tas viss rada šo te funkcionālo daudzveidību. Tas viss ir pamatā kompleksijas evolūcijai dzīvajā dabā. Ja? Un visas šīs funkcijas kopumā ļauj organismam vainu labāk sacensties vai sadarboties savā starpā. Tas viņam ļauj veikt šos divus testus, izdzīvot un vairoties. Tas, kā jau mēs noskaidrojam, ir tas, ko mēs saucam par dabisko izlasi. Un šis ir mans māksliniecisks traktējums vienai no kompleksijām dzīvajā dabā. Šis īstenībā ir maza kukainīša izraisīts izaugums uz skabāža lapas. Un ko es vēlēšos jums tālāk pastāstīt? Es jums vēlos nodemonstrēt konceptuāli jūs priekšā, kādā veidā šie te pamatprincipi, par ko mēs tikko izrunājām, kādā veidā viņi izpaužās kompleksijas radīšanā. Un jūs no manis tūlīt dzirdēsiet par to, ka evolūcija ir neparedzama, par to, ka kombinācijām ir liels, liels spēks, un jūs dzirdēsiet par to, ka ne viss tas, kas eksistē, ir ar zināmu nozīmi. Tas ir parādība, ko mēs devējam par epifenomenālismu. Sāksim ar to pirmo. Es šeit es gribētu sākt ar britu matemātiķi Johnu Conway, kurš ir zināms ar savu darbu par daudzām matemātikas nozarēm, bet ir slavu gūs ar to ar savu dzīvības spēli, The Game of Life. Un šajā dzīvības spēlē tas ir ļoti interesanta matemātiska abstrakcija. Šeit darbosies vienkārši principi, ko mēs nosauksim par mūsu selekcijas jeb dabiskās izlases likumiem. Un tādi būs tikai četri šajā gadījumā. Iedomājieties, ka jūs esat šis te laukumiņš, kurš ir vai nu iekrāsots dzīvs vai neiekrāsots miris. Un tad, ja jūs sākat šeit, ja jums ir blakus tikai viens dzīvais laukumiņš, nākamajā paudzē jūs mirstat no vientulības. Otrais likums. Ja jums apkārt ir vairāk kā trīs laukumiņi, jums ir robeža vairāk kā trīs laukumiņiem, šajā gadījumā pieciem, tad nākamajā paudzē jūs mirstat no pārapdzīvotības. Šajā gadījumā jums ir divi kaimiņi, un jūs turpinat dzīvot. Un ceturtais likums. Likums par dzīvību. Tad, ja šis laukumiņš ir neapdzīvots, bet viņam ir robeža ar trīs citiem laukumiņiem, viņš kļūs dzīvs nākamajā paudzē. Nu, lūk, padomāsim par šādu piemēru. 5 reiz 5 laukumiņš, 25 kvadrātiņi. Ja? Katram kvadrātiņam, tātad ir 25 elementi. Katrs kvadrātiņš var būt dzīvs vai nedzīvs. Viņam var būt divas variācijas. Un šeit mēs esam izvēlējuši kaut kādu nejauši izvēlētu kombināciju, kuri no 25 būs iekrāsot dzīvi, kuri nedzīvi. Mēs varam uzdot jautājumu, kas notiks ar šiem te kvadrātiņiem. Nu, piemēram, šis te kvadrātiņš visticamāk mirs, viņam ir no vientulības. Šis te izcelsies būs dzīvs, jo apkārt viņam ir trīs citi kvadrātiņi, un šis turpinās dzīvot, jo viņam ir divi kaimiņi. Bet ja es jums uzdot jautājumu, kas notiktu pēc 10, 100, miljonus paaudzēm. Vai jūs spētu pateikt atbildi, kas ir šeit? Un vēl jau vairāk. Ja mēs aplūkot trīs pilnīgi alternatīvus scenārijus, ja, kurā mums ir tie paši elementi ar variācijām ir vai nav, dzīves vai nedzīves, bet dažādas kombinācijas. Vai mēs varētu pateikt, kas notiks? Un lai to novērot, pasimulēsim šo ļoti mazu simulāciju. Lūk, šajos 5x5 laukumiņā mēs esam izvēlējušies šobrīd 11 nejauši izvēlētus kvadrātiņus. Ja? Un palaidīsim šo te simulāciju. Paskatīsimies, kas notiks. Ja? Mums jau populācija pieaug līdz 65, tad viņi samazinās, tad atkal krītās. Mēs jau ejam vairāk kā 200 paaudzes pātrinātā gaitā. Ja? Un beigās mēs iegūstam statisku iznākumu. Vai jūs spējāt iepriekš paredzēt to, ka tāds radīsies no šīs te nejauši izvēlētās kombinācijas, ka pēc 400 paaudzēm
mums būs gala populācija 23, te dubultojusies, un viņi vairs neevolucionēs, viņi iegūs šo te statisko formu. Tagad paskatīsimies, kas notiks šajā gadījumā. Kā jūs domājat? Zibenīgi šī sistēma izmira, populācija nula jau pēc 54 paaudzēm. Ja? Mēs izmantojam tieši to pašu, tikai nedaudz savādāku kombināciju. Nu un tagad paskatīsimies, kas tad šī bija bojājais scenārijs. Kas notiks šajā gadījumā? Mums ir atkal 5x5 laukumiņš, kas atrodas pilnīgi neierobežotā rūtiņu lapā, spēļu laukumā, un ar ko beigsies šis scenārijs? Ja? Mēs varam redzēt ļoti daudz dinamisks process. Viss dzimst un mirst un attīstās, kaimiņi ietekmē viens otru. Kaut kur rodās statiskas struktūras, kaut kur rodās nemitīgi oscilējošas struktūras, kaut kur kaut kas izbēg ārā no šīta laukumiņa un dinamika turpinās. Vēl pagaidām vismaz. Ja? Šajā augšējā kreisajā stūrī, ja, it īpaši, ja, visādi dinamiski procesi. Ja, laukumiņi ietekmē viens otru, un tā kā es teicu, šis ir bezgalīgs laukumiņš, mēs viņu varam parulēt un paskatīties, kas te notiks. Un tā teikt, šī te sistēma kaut kur aiziet tālumā, es sevis atstājot šīs te sekas, šīs te dažādus kompleksu, teiksim, šo te formu iznākumu. Un patiesībā šis te varētu iet bezgalīgi, matemātiski tas iet bezgalīgi. Un šī te konveja spēle matemātiski ir aprakstīta, ir vesela matemātikas nozara, kas pēta konveja dzīvības spēle, un viņa nonākusi pie secinājuma, ka pasaulē nevaram izstrādāt algoritmu, kas paredzētu šīs spēles iznākumu. Respektīvi, spēle ir matemātiski nedeterminējama, neparedzama. Un līdzīgas simulācijas mēs esam radījuši arī ar dzīvajām sistēmām. Šī ir no Šmiku laboratorijas Austrijā, kurā ir arī matemātiķi, kas strādā pie dažādu struktūru izcelšanās. Un šeit 50 tūkstošu simulācijas šo te soļu laikā ir redzams, kā izceļās ar membrānām norobežotas struktūras, kaut kas līdzīgs kā šūnām. Pilnīgi no nejaušas, haotiskas fizikālās sistēmas. Un sākumā mēs tikai iedodam pāris pamatlikumus, kas notiks ar šo zaļo molekulu, ja viņi saduras ar otru zaļo molekulu. Laika gaitā rodās šie te agregāti, klasteri, nedaudz tumši sarkani brūnajā krāsā, un tad jau zilajā rodās jau kaut kādas ieslēgtas struktūras, ko ieslēdz šie te klasteri sevi iekšā. Un pēc tam rodās vēl šie te lilā, teiksim, ko šajā simulācijā dēvē par sporām, kas atdalās no šiem te pūslīšiem un aiziet attiecīgi vidē. Un ap 2000. Gadu Debora Kellija ekspedīcija atrada šādas interesantas veidojumas hidrotermālās atveres, sārmainās hidrotermālās atveres okeāna gultnē. Un mums ir pamats domāt, ka tieši šajās vidēs izcēlās pirmā dzīvība, kur šādas te pašorganizējošas struktūras varēja rasties. Un kāpēc? Un šeit ir tāds universāls princips, ko es gribu parādīt. Ja mēs padomātu par to, ka mums laika gaitā izceļās ar vienu lielāku un sarežģītāku kompleksiju, un uz otras asas mēs izliktu entropiju, kas ir mērs tam, cik haotiska ir sistēma. Tad atkārtēji, tad dzīvībā ir viena tendence, ka viņi sevi sakārto. Viņi veido organizētas struktūras uz tā rēķina, ka viņi padara apkārtējo vidi haotiskāk, ja palielina vidas entropiju. Un dzīvības attīstības gaitā mēs varam rakstīt, ka tās pirmās simulācijas, ko mēs tikko palaidām, ja, kad ir radušās sarežģītākas molekulas, no šīm sarežģītākām molekulām ir radušās šūnas, un no tām radušās tālāk daudz šūnu organismu un viss cits. Un interesanti, ka šajā visā trajektorijā ir radis vēl viens fundamentāls lieta. Tas, ko es teicu par informāciju.
šajā sistēma ir pamazām akumulējusi, noskrājusi ar vien vairāk un vairāk informācijas un to, kā šo informāciju apstrādā. Un šie lēcieni, šīs te inovācijas, nāk ļoti interesantā veidā. Sākumā mums bija nepieciešams kaut kāds grūdienis, kā šajā gadījumā šīs hidrotermālās atveres varēja dot šo te elektroķīmisko gradientu tam, lai notiktu šī pirmā pāreja, ja, lai veidotos komplekses molekulas, kuras pēc tam, ja no tā, ka šī kompleksa ir izcēlusies, pašas spēja varbūt katalizēt reakcijas un nodrošināt to, ka veidojās arvien sarežģītākas struktūras, tādas kā, piemēram, šūnas. Vēlāk šūnas pašas spēja ražot enerģiju un nodrošināt to, kā rodās citas šūnas un arī sarežģītākas šūnas. Turklāt pats tas spēcīgākais moments šeit. Šūnas savā starpā ir iemācījušās sadarboties. Un tieši šī simbioze, jeb sinerģija, ko vēlāk mēs saskarsimies lekcijas nobeigumā, tie ir bijis viens no tiem galvenajiem virzītāju spēkiem šīs te kompleksijas evolūcijā. Ko es domāju ar simbiozi? Ar simbiozi es principiāli domāju, kā kādas dzīvās sistēmas, kas satur informāciju un kas atbild par enerģijas ražošanu un vielmaiņu, jeb metabolismu. Un tām abām sistēmām sadarbojoties ar vienai ar otru, mums rodās šūnas ar vairākām funkcijām, kas jau spēja paveikt kaut ko vairāk un radīt inovācijas, jaunas pielāgojumus, kas noved pie kompleksijas attīstības. Ja? Šī tā endosimbiozes teorija, kas ir pamatā arī šūnu izcelšanās, un ko mēs arī esam izsacinājuši ļoti daudzos neatkarīgos veidos. Tad šī te kompleksija tāda, kādu mēs redzam jau šeit, nevairs tikai vienas pāris šūnas, bet kaut kas ļoti, ļoti krāsains, ļoti sarežģīts, šie daudz un dažādi augļi, kā es ceru, ka jūs atpazīstat, un jautājums ir tā, kā tad viss tas ir radies? Ja? Un es jums gribu parādīt, ka šis viss ir radies pēc vienas receptes. Un šī recepte ir pavisam vienkārša. Jums ir nepieciešami elementi, dažādi elementi. Šajā gadījumā tas ir skrāpis un tas ir krāsas baloniņš. Un katram no šiem elementiem ir variācijas. Mums ir daudzi dažādi skrāpi un mums ir daudzi dažādi krāsu baloniņi. Un pats svarīgākais šajā te procesā ir tas, kādā veidā mēs to visu kombinēsim kopā. Kādā veidā mēs kombinēsim katrā elementā esošās variācijas radīt šo te mākslas darbu. Un es domāju, ka jūs piekritīsiet, domāju, ka ņemot dažādas krāsas kā pirmās un lietojot citus skrāpjus, mums būs pilnīgi citādāks iznākums katru reizi, kad mēs to darīsim. Un tieši tas pats notiek arī dzīvajās sistēmās. Un ļaujiet man to ilustrēt ar mūsdienu, kā saka, ģenētikas arī atklājumiem. Šeit mēs redzam dažus tos pirmsākums, kā šie tie augļi veidojās. Ja. Šie elektronu mikroskopijas uzņēmumi no šiem te diviem ļoti līdzīgiem augiem, kāpostu dzimtas augiem, bet viņi veido dažādus augļus. Šeit mēs varam redzēt, starp citu, šo te ziediņu, šis ir ziediņš, kas pēc tam ir ticis apaugļots un veido šo sirdsveidīgo augu. Savukārt ļoti radniecīga suga veido šādu te augu, pilnīgi savādā. Un es jums gribu parādīt, kā šie principi variācija, elementi un kombinācijas ir svarīgi, lai mēs nonāktu pie šādiem fundamentāli atšķirīgiem iznākumiem. Runājot par variācijām, šeit mēs redzam dažādus augu latīniskos nosaukumus, kas nav svarīgi. Mūsu diskursā šeit ir rīsi, šeit ir sojas pupiņas un šeit ir daži kāpostu dzimtas augi. Būtība ir tāda, ka mēs aplūkojam tikai vienu vienīgu gēnu un pareizāk sakot tieši viņa regulatoro elementu un atrodam vienu vienīgu punktveida mutāciju, dažu burtu izmaiņas, kā mēs redzam šeit iekrāsot sarkanā. Un izrādās, ka tieši šīs te izmaiņas vien var fundamentāli noteikt atšķirības, piemēram, noteikt šo te augļa struktūru veidošanā.
vai to vai augurs būs divdaļīgs, vai viņš būs viendaļīgs, un tā tālāk. Ja? Tad tikai viena šī te ģenētiskā burta izmaiņas var noteikt šo te efektu. Vēl lielāks spēks ir šo te elementu dažādībai. Šie ir tie divi dažādi augļi, sirds veidu un tāds iegarams diviem kāpostu dzimtas augiem, kas notiek tad, ja mēs fundamentāli izņemsim vienu elementu no šīs sistēmas ārā. Ja mēs mutējam vienu gēnu, šajā gadījumā vienu un to pašu gēnu, mēs principā sabotējam visu attīstības programmu šajā gadā. Ja? Es ceru, ka jūs jau redzat, ka mainot elementus, ka mainot variējot ar katru elementu, ņemot elementus iekšā vai ārā, mēs jau iegūstam virkni ļoti daudz dažādu struktūru un izmaiņu. Bet pats lielākais spēks slēpjas tieši kombinācijās, tajās, ko mēs zinām kā gēnu kombinācijas. Un šeit mēs varam aplūkot ziedu veidošanos. Lūk, šāds te ziediņš, mēs varam iekrāsot katras ziedu struktūras dažādākās krāsās, lūk, sarkanā krāsā, ja paņemam ziedu šķērsgriezu, un mēs varam iekrāsot kauslapas, šīs te baltās sākotnēji, ja tagad lillā būtu vainaglapas, pašā vidiņā ir sievišķās daļas augļlapas un apkārt vīrišķās daļas putekšņlapas. Un kopš 90. Gada sākuma mēs esam atklājuši, kuri gēni regulē šos te procesus. Pareizāk sakot, viņu kombinācijas. Tajā brīdī, kad jums ir tikai aktīvi gēni A, ja, jums rodās kauslapas. Tad, ja jums ir aktīvs gan A, gan B, jeb A plus B, jums rodās šis te lillā struktūra, jeb vainaglapas. Tad, kad jums ir aktīvs B plus C, jums rodās putekšņlapas. Un tad, kad jums ir tikai C bez pārējiem elementiem, jums rodās augļlapas. Un patiesībā šāda recepte seko ļoti daudz dažādiem ziediem. Tieši tāpatās arī šajā gadījumā mums veidojas. Bet kas notiek tad, ja mēs nedaudz pamainām kombinācijas šajā spēlē? Kas notiek tad, ja mums C un B vairs nevar kombinēties? Ja mums, piemēram, kur iepriekš bija C un B kombinācija, tagad būs tikai A un B gēnu aktivitāte. Mēs varam iegūt augu, kuram attiecīgi neveidojās putekšņlapas. Vai, piemēram, gadījumā, kurā mēs A nekad neatstājam vienu pašu un vienmēr nosakam to, ka A kombinēsies ar B, mums nebūs kauslapas, kā, piemēram, tulpēs. Un es pats savā pētniecībā doktora darbu laikā esmu pētījis šo interesanto fenomenu. Kā notiek šī te pārvērtība? Kā no parasta zieda, kā mēs redzam šeit, veidojās šis te lapveida struktūra. Un ļoti interesanti, ka to nosaka tas, ka šis te mazais kukainītis, ko jūs redzat, te pārnēsā baktērija. Baktērija, kas inficē šo augu. Un tā rezultātā mums rodās šāda te ziedu pārvērtība. Un šo fenomenu patiesībā ir aprakstījis Richards Dawkins savā darbā un nosaucis par paplašināto fenotipu. Šo parādību, kad viena organisma gēni var ietekmēt pazīmes citā organismā. Un kas notiek šajā sistēmā? Šajā sistēmā šis kukainīts pārnēsā šo te baktēriju. Un šī baktērija miedarbojās tieši ar šo te gēnu regulatoro tīklu, vienu no šiem te gēniem izslēdzot ārā. Un tā rezultātā veidojās lapas, kas ir daudz uzņēmīgākas pret šiem te kukainīšiem. Ja? Respektīvi samazinās auga aizsargu spēju. Bet paralēli vēlākā attīstības laikā, tāpēc, ka šitas gēna regulatorais tīkls kontrolē arī ziedu attīstību, mums rodās fundamentāls pārmaiņas arī ziedu uzbūvē. Un šis ir izcils piemērs tam, kad ir parādības dzīvajā dabā, kuras ir adaptīvas, un ir parādības dzīvajā dabā, kuras ir epifenomeni. Un ar epifenomeni mēs saprotam kā blakus produkti. Kas paši par sevi nenozīmē to, ka viņiem ir kaut kāda funkcija un viņi ir adaptīvi. Un šo te fenomenu aprakstīja arī evolucionāri biologu Gults un Levontins savā seminālajā darbā
kur viņi nosauca par Svētā Marka katedrāles un Panglas paradigmu. Un tā viņi nosauca to kā adapcionistu kritika, kritika adapcionistiem. Un tā doma ir tāda, ka tas, ko mēs redzam šīs te vēlves Svētā Marka katedrālē, viņas jau nav konstruētas tāpēc, lai šeit izvietot ikonas. Viņas ir no sākuma blakus produkts tam, ka arhitektoniski mēs esam veidojuši šo kupolu. Un tikai vēlāk, pēc jau šīs te celtnes uzbūvēšanas, mēs šo te nišu esam izmantojuši tam, lai arī šeit attēlotu kaut kādas vizuālas ikonogrāfiskas tēlus. Nevis no, tos radījuši a priori jau šim te mērķim pirmajā vietā. Un tas ir tas, ko mēs saprotam par neitrālām pazīmēm, blakus parādībām, jeb epifenomenālismu. Un pētot visu šīs te dzīvās struktūras un parādības, es arī savā darbībā esmu daudz domājis par to, kā tas viss arī translējās daudz plašākā mērā. Un šajā darbā, kurā ir attēlots viena kukainīša metamorfozes, viņas izveidojas kā mandala un ar domu tādu, ka katrā mikrokosmā mēs varam redzēt arī makrokosmu un kaut kādas izrietošas lietas un īpašības. Mēs varam mācīties no tā, ko mēs pētam un studējam, lai pēc tam ekstrapulētu to arī uz citām lietām. Un tāpēc šajā daļā es vēlos pastāstīt to, ko lekcijas sākumā, kā tas attiektos uz mūsu izpratni par realitāti. Un šajā te daļā jūs dzirdēsiet trīs lietas par to, ko nozīmē horizontālā izpēta, par to, kas ir vājā izcelšanās, un par to, kā tas attiecās uz morāli un uz morāles evolūciju. Ko bioloģija var piedāvāt tā skaidrošanā? Ar šo interesanti, ka Čārlis Dārvins pēc savas sugu izcelšanās pēcāk nodarbojās tieši ar to, par ko es jums šodien stāstīšu par to principu par horizontālo izpēti. Pēc tam, kad viņš postulēja šo te dabiskās izlases mehānismu, viņš censās tālāk turpināt pētīt kādas sistēmas, piemēram, šajā gadījumā orhidejas un orhideja apputeksinātājus, lai saprastu to, kā dabiskā izlase strādā šajā te sistēmā. Un tas ir salīdzinošs aspekts. Un tas attiecās uz zināšanu dziļumu. Un es paskaidrošu, ko tas nozīmē. Šis ir zināšanu dziļums pa vertikālu. Tas, kā mēs ejam no zemāka organizācijas līmeņa un cenšamies saprast to, kas notiek augstākā organizācijas līmeņa. Šajā retrospektīvā varbūt tās kā gēns, pēc tam translējās kaut kādās attīstības formās un programmās. Bet tā būtība, ko bioloģija sniedz, ir tas, ka mēs šo visu procesu atkārtojam pa horizontālu. Un tas ir horizontālais zināšanu dziļums. Un respektīvi, tāpat kā Dārvins ar orhidejām salīdzina daudzas un dažādas orhidejas un apputeksinātājas un viņa miedarbības, mēs arī salīdzinām daudzas dažādas variācijas, pieņemsim, zemākā organizācijas līmenī kā genomā un cenšamies saprast to, kā tas izpaužās augstākā attīstības organizācijas līmenī. Ja? Tieši tas, ko mēs varam darīt mūsdienu genomikas ērā, mēs varam paņemt genomus no dažādiem organismiem un burtiski kā divas rokas salikt vienu otrai blakus un skatīties, kurā vietā tās pārklājās, kurā ne, un meklēt tās atšķirības un tad pēc tam pārbaudīt, vai šīs atšķirības ir atbildīgas par daudzām dažādām funkcijām, ko mēs esam redzējuši dzīvajā dabā. Un šis piemērs īstenībā var noderēt ļoti daudz arī citām dabas zinātnēm, zināšanu ieguvē. Šī ir, varbūt zināt, šo te slaveno Rīmana zeta funkciju, Rīmana hipotēze, kur vēl nav pierādīta nevienā veidā. Es neiešu dziļāk nekādā matemātikā, tikai sakot to, ka šī ir viena no matemātikas centrālajām milēnijuma problēmām, par ko pienākās miljonus dolāru balvu. Un šo funkciju mēs varam vienkārši pārrakstīt kā cita veida izteiksme.
Un tā doma matemātiķiem ir tāda, ka eksistē vēl citas miljoniem dažādas šādai funkcijai līdzīgas funkcijas, kuras mēs varam salīdzināt un cenšamies saprast, kas viņām ir kopīgs un kas viņām ir atšķirīgs. Tieši tāpatās, kā to dara bioloģijas zinātnē, piemēram, salīdzinošajā genomikā, lai censtos atrisināt šos te sarežģītās problēmas, izmantot šo te horizontālo pieeju. Un bioloģija pašā pamatā ir informācijas managements, kurā, piemēram, viendimensionāla informācija mums ir jāpārvērš četrdimensionālā informācijā, kurā tad attiecīgi tas, kas, ko iekodē kāds gēns, mēs viņu pārvēršam par šo te aktivitāti laikā un telpā. Un šādā, piemēram, matemātiskā simulācijā piedēvē, teiksim, katram gēnam funkciju, kāda viņam ir šūnas augšanā, mēs varam, teiksim, datorā attiecīgi simulēt to, kā veidojās šādas te kompleksas struktūras, kuras mēs, piemēram, varam novērot kukaiņādāju augos. Mēs esam iemācījušies šo informāciju atkodēt un saprast, kad un kas tiek ieslēgts un izslēgts, lai veidot ļoti kompleksas formas dzīvajā dabā. Un filosofi tādi kā Davids Čalmers ir arī postulējis to, ka tieši šī informācijas un struktūras organizācija tad ir pamatā tam, kā izceļās cilvēks saprāts. Un patiesībā ir vesela nozars un centieni, tādi, ko, piemēram, ļoti labi kā pionieris viens no šīs jomas, profesors Giulio Tononi, aprakst integrētajā informācijas sistēmā. Apraksta to, ka katrai fizikālai sistēmai, arī dzīvajai sistēmai, piemīt savu veidu saprāta īpašības. Un ka tās ir funkcionāli šo sistēmu atvasināt. Ja? Tas ir funkcijas, kas izriet no šīs te matērijas. Viņš to ir aprakstījis šādā integrālā mērā, ko sauc par fī. Un tas ir tas, ko 20. Gadsimta sākumā arī filosofs Samuels Aleksandrs ir aprakstījis savās Glāzgovas lekcijās. To, kā no fizikālas sistēmas, no matērijas izceļās prāts un postulē to, ka principā visam visumam ir tendence uz vien augstāku līmeņu saprāta organizēšanos. Un tā ir filosofija, ko sauc par rational filosofiju, emergentism, angļu valodā. Un tas tad arī ir fundamentāls tajai vienai no noslēguma tēzēm, ko es gribu šeit attīstīt, tas, ka no šīta materiālā pamata, ja, mums ir funkcionāls atvasinājums. Šajā filosofiskajā izpratnē to sauc par vājo rašanos. Un tās ir visas mentālās aktivitātes un funkcijas, ieskaitot morāli, mūsu pasaules priekšstatus, teoloģiskos priekšstatus un tā tālāk. Un fundamentāli ir ontoloģiski nedalāmi. Ko tas nozīmē? Ka tās nav divas atšķirīgas lietas, kas pastāv. Tā ir viena un tā pati lieta. Ja? Un šīs te visas garīgās sfēras, ko mēs runājam pēc būtības, šajā filosofiskajā skatījumā ir viņu funkcionāls atvasinājums. Ja? Tas ir tieši tas, ko es dēvēju par fizikālo monismu. Šajā visā skatījumā ir vairākas modifikācijas. Šī vājā rašanās principā paredz to, ko arī aprakst viens no prominentiem ķīmiķiem Peters Aitkins, ka principiāli prāts un visas tās izpausmes ir principiāli reducējamas un izprotamas. Savukārt, teiksim, ir cits arī viedoklis, tas, ka šos te augstākos līmeņus mēs nekad nespēsim izskaidrot principiāli. Un tas, ka viņiem ir kaut kāda veida ietekme uz zemāku līmeni. Savukārt, vājās rašanās piekritēji uzskata, ka tās varētu būt tikai vienkārši atgriezniskas saites, kas ar tiem pašiem mehānismiem, ko mēs jau zinām,
ar to, kas iet no apakšas uz augšu, tādā pašā veidā viņi arī operē un var ietekmēt kaut kādus procesus arī atgriezeniski. Un šis viss skatījums ietilps tādā lielā filosofiskā skatījumā uz to, vai matērija un saprāts eksistē atsevišķi un neatkarīgi viens no otra. Ir šis te monists skatījums, kurā īstenībā, kur viens no veidiem ir ideālisms, kurš postulē to, ka eksistē tikai saprāts. Un ka visa matērija neeksistē bez tā, ka nav novērotāja. Respektīvi, visa materiālisms neeksistē, eksistē tikai saprāts. Ir šis te, šo te filosofiju, teiksim, viens no postulētājiem ir Berklīs, un tāpat tās arī mūsdienu zinātnieki, kā Donalds Hofmans, ir viens no tiem, kas ir ideālis un piekritē un meklē arī matemātisku skaidrojumu šādu veidu filosofijai. Otrs skatījums, kas ir monisks skatījums, ir fizikālisms, tas, par ko es iepriekš pastāstīju, ka no eksistē materiālais. Un no šīta materiālā ir funkcionāla atvasinājuma, tas, kas ir saprāts un šis te garīgais. Ir dualisms, kas ir zināms daudzās arī teoloģijās un daudz arī filosofi kā Leibnicis un Descartes par to ir runājuši, ka eksistē divi neatkarīgi, gan matērija, gan saprāts, un viņi savā starpā neiedarbojās. Tā ir viena no lielākajām kritikām šāda veida filosofijās, ko pauda arī abi šie te divi kungi, to starp arī zinātnieki un filosofi, tieši kā atrisināt to šo te miedarbības problēmu. Un ir ceturtais fundamentāli atšķirīgs skatījums, kas ir viens no dualismu veidiem, kas sauc par īpašību dualismu, kurš postulē, ka eksistē gan matērija, gan saprāts. Neatkarīgi viens no otra. Un viņi nav funkcionāli atvasinājumi, bet viņi miedarbojas kaut kādā veidā viens ar otru. Un šo skatījumu piemēram pārstāv arī fiziķis Stuarts Hamerovs. Un viens no tiem postulātiem ir, ka Planka distancē, pašā mazākajā distancē eksistē kaut kāda īpašība, kur vēl nav definēta, līdzīgi kā vāja stiprie nukleārie spēki, elektromagnētisms eksistē vēl kaut kas cits, kas vēl nav aprakstīts, ko var nodēvēt par protosaprātu, un tad augstāk organizējoties matērijai veidojās un izpaužās šis te saprāts. Un šāda te filosofija sauc par panpsihismu, šo te īpašību dualismu. Bet tas, manuprāt, kādā veidā izpaužās prāts un visas kognitīvās spējas un šie te pasaules uzskata, ir tieši kā šīs te funkcijas. Tas, ka viņš izpaužās kā realitāte, bet kā subjektīva realitāte. Vai nu individam specifiska, intrasubjektīva realitāte, vai vairākiem individiem dalītam kopēja intersubjektīva realitāte. Bet abos gadījumos tas ir funkcionāls atvasinājums no šī fakta, ka matērija smadzeņu darbību atļauj šīs dažādās funkcijas. Un šāds arī filosofa Colleen McGinn, teiksim, vēstījums to, ka prāts ir nepilnīgs funkcionāls pluralisms bez īpaši transcendentāla mērķa, kas darbojās kā jebkura evolucionējoša sistēma, kā jebkura cita adaptācija. Ja? Un patiesībā, ka tas šādi te secinājumi mēs esam, ja palūkojamies uz Albrehta Dürera šo te gravīru melanholiju, kur melanholija ir, tā teikt, sadugusi par to, ka cilvēka prāts nav spējis sasniegt pilnību, ka viņš ir nepilnīgs. Jā. Šo te novērojumu mēs esam nonākuši ļoti daudzās dažādās cilvēka darbības jomās. Un tas noved pie tā secinājuma, ka arī šīs te izpausmes, arī tādi kā morāli, varētu būt pakļautiem pašiem mehānismiem kā evolūcija, atrasties šajā adaptīvajā ainavā, kur ir viedokļu plurālisms, dažādi elementi, arī teoloģisko uzskatu plurālisms, kurš katrs no tiem eksistē tajā intersubjektīvajā realitātē. Nevis realitātē kā tādā, bet kā funkcionāls atvasinājums. Un viņš var būt kādā brīdī noderīgs, un dažādi šo elementu kombinācija var sasniegt šos te pīķus, ja būt kaut kādā veidā adaptīvi mums kā sociālajai sistēmai un ļauti labāk izdzīvot.
Un tieši to ir rakstījis arī Dārvins, arī šo te morāles aspektu. Dārvins principā šajā darbā cilvēka izcelšanās ir posturējis to, ka morāli ir cēlusies no nemorālām, amorālām sistēmām, un viņš ir sociālo miedarbību rezultāts. Un Dārvins ir pilnīgi viensprāts ar saviem apgaismības laika biedriem, kā Jean-Jacques Rousseau, kā vienu no politiskās teorijas pamatlicējiem Hobbesu, Johnu Locke, par to, kā šīta morāla evolucionē no sinerģijām. Un tieši šīta debata, vai morāli ir tikai kā blakus efekts, jeb epifenomens, vai viņam ir adaptīva funkcija, un kā tas mums palīdzēs tikt uz godīgāku, taisnīgāku un labāku sabiedrību, ir viens no tām 20. Gadsimta debatēm. Un šeit Pīters Kornings ir nācis klajā ar šo te sinerģismu hipotēzi. Tā sinerģismu hipotēzi, ka tas ir bijis pašā pamatā visai šīte gan dzīvības rašanās procesam, gan arī daudzām citām prātu un sociālām izpausmēm, kurām mēs sastopamies mūsdienas sabiedrībā. Un šīte sinerģisms principā ir tieši tas pats, kas mūsu vienādojumā, kur variācijas, elementi un to kombinācijas rada kompleksiju, viņš šeit pilnībā iederās un darbojās. Jā, tad tas atbilst šim te kombinācijām, vairāk elementu miedarbībām, kuras reizē var būt neitrāls, epifenomenāls, varbūt negatīvs, varbūt pozitīvs. Un tas ir izpaudies daudzās lietās vēstures gaitā, piemēram, sociālais darvinisms. Šāds te fenomens, kurš sāncensība tiek likt pirmajā vietā. Tas ir parādījies Francis Galton, Darwin Brālēna darbos, arī Maltus darbos par populācijas izaugsmu un ierobežotiem resursiem, gan arī bijis ekonomikas un biznesa filosofijas pamatā metālu ražošanas magnāts Carnegies vai naftas magnāts Rockefellers arī ir izmantojis šo sāncensības principu, kā morāla argumentācija, kādā veidā mums organizēt sabiedrību un kādā veidā gūt panākumus. Savukārt Pīters Korniks arī šajā grāmatā sinerģistiskā izlase piedāvā to skatījumu, ka visa pamatā un šo panākumu pamatā ir kooperācija. Respektīvi, sāncensība caur kooperāciju, to, ka mēs varam kooperēties, lai gūtu panākumus tajā izpratnē. Un tāpēc es vēlos noslēgt šo te skatījumu un argumentu, tieši domājot arī par mums. Domāju, ka esam pazīstam arī ar šo salīdzinoši neseno mūsu autora darbu Latvieši ir visur. Un nenoliedzam, Latviešu vidū ir ļoti daudz izcils personības, kuras var konkurēt pasaules līmenī, jebkur citi individi. Mēs esam piedalījušies revolūcijās, citās valstīs, nu radījuši ļoti daudz ko. Bet tas jautājums ir tas, vai tā ir izolēta, teiksim, individu aktivitāti un izpausmes, vai kaut kas, ko mēs varam pārvērst par nacionālu sinerģiju un kooperāciju. Un viņi var strādāt šajā morālajā kategorijā tad, ja tā palielina individu labklājību. Tieši tāpatās, kā dabiskā izlase strādā ļoti bieži šajā individu līmenī, ja? Bet lai līdz viņai tiktu, var būt dažādi mehānismi. Un tā arī tādi, kas ir bijuši pamatā visu šo te komplekso formu un inovāciju pamatā kā sinerģija. Nu, lūk, ar to arī es gribēju noslēgt šo te diskursu. Nu, labi, paldies ar Lauska kungam, nezinu kā jūs, man tā bija viena lekcija. Bezgali interesanti, kurā kādā brīdī, nu, apmēram pie 40. Minūtes kaut kur domas aizpildējumi, tad steidzās atpakaļ klausīties. Tam līdzīgi daudz jautājumu, protams, ar daudz kaut kādām sajūtām, bet ne, mans uzdevums tās ir šobrīd šeit sacīt. Drīzāk nē, tāpēc es domāju, ka tagad savukārt ir vērts dot mazlietiņu refleksijai, jeb reakcijai, papildināšanai. Liepiņkungs, Jānis Liepiņš, mikrobioloģijas, biotehnoloģijas institūta došais pētnieks. Jā. Man laikam būs neliels komentārs, kas ir drīzāk papildinošs par to, ka... Man dzird, ja?
Par to, ka ne tikai dabā mēs varam redzēt visus šos fenomenus, ko brīnišķīgi Zigmunds izstāstīja un demonstrēja ar piemēriem, bet apzināt vai neapzināt, cilvēks izmanto visus tieši tos pašus principus, lai iegūtu sev labumu. Piemēram, tas, ka cilvēks jau tūkstošiem gadu nodarbojās ar labības, piemēram, selekciju, nav nekas cits, kā labības iekšējās maiņas vai iekšējo variāciju pielāgošana savām vajadzībām. Un to mēs tiešām nevajadzētu aizmirst, ka mēs paši reizēm apzināt vai neapzināt virzam evolūciju kaut kādā mums vēlamā virzienā. Piemēram, mums izaug vārpa, tajā ir 10 graudi, un blakus izaug vārpa ar 20 graudiem, un tad to 20 graudaino vārpu mēs paturēsim, un 10 graudus paturēsim sēklē, jo mēs gaidīsim, ka tās vārpas mums nesīs vēl vairāk, un kāds pārsteigums nākamajā ražā tiešām tās vārpas, kurās jau bija daudz graudu, nesa vēl vairāk un vēl vairāk, un tā darbojās, teiksim, vienkārša atlasa, kura virza cilvēki, balstoties uz savām vajadzībām, atlasot sev interesējošās lietas. Dabā, diemžēl, šāda atlasa tādā virzienā nedarbojas, tāpēc, ka tur vārpām ir jācīnās par izdzīvošanu daudziem citiem augiem, kuru nav druvā, jo kāds cits tur ir izravējis, un kāds ir speciāli tur mēslojuma atnes un tam līdzīgi. Tā kā vēl viens piemērs, jau daudz modernākajos laikos, evolūcija var kalpot kā instruments, lai attīstītu funkcijas, kuras varbūt organismam no sākuma nepiemīt vai piemīt ļoti, ļoti, ļoti ierobežotā līmenī. Piemēram, esmu no mikrobioloģijas institūta, un ja man ir darīšana ar kādu, teiksim, vides kaut kādu substrātu vai kaut kādu vielu, kuru es gribētu pārstrādāt, bet manās rokās ir mikroorganismi, kas to dara ļoti ierobežoti, tad viena no metodēm ir audzēt šos mikroorganismus, paļauties uz to, ka tur iekšā ir kāds proteīns vai proteīnu komplekss, kas mazliet var apēst man interesējošo vielu, bet viņi tie nestrādā optimāli. Un tad es šos mikroorganismus pievienoju man interesējošam substrātam, teiksim, vai drīzāk interesējošo substrātu pievienoju nedaudz, gaidu, teiksim, vairākas nedēļas, kaut kas notiek. Veicu atkārtot atlasi, pievienoju vairāk to substrātu, gaidu atkal vairākas nedēļas, un tā lēnām, lēnām evolucionējot, pēc vairākiem mēnešiem iespējams man būs mikroorganisms, kura iekšējā variācija nejaušās mutācijas, balstoties uz man vajadzīgiem noteikumiem spēles, kuras esmu uzstādījis pats, būs izveidojies jauna šķirne, piemēram, labībā mēs to saucam par šķirni, mikrobioloģijā to saucam par celmu, ar mums vajadzīgām īpašībām. Tad cilvēce apzināt vai neapzināt, tagad jau vairāk apzināt, evolūcijas principus izmanto aktīvi savā darbībā, un tas mums nes jau ļoti lielu labumu, un es domāju, ka mani piemēri par labību un mikrobioloģiju, tie ir varbūt tādi ierastāki, bet tie noteikti pielietojumi var iet tālāk arī uz medicīnu, arī vēža pētniecībā un tā tālāk un tā tālāk. Pielietojumi ir ārkārtīgi daudz, un iespējams viņi būs vēl vairāk, jo vairāk mēs iedziļināsimies fundamentālos jautājumos, kā evolūcija darbojas dabā. Lūk, par morālu savukārt un cik ļoti evolūcijas princips darbojas tajā meta līmenī, ko iezīmēja Zigmunds, iespējams, ka jā, es nezinu, šeit es godīgi varu pateikt, es nezinu, varbūt jā. Vienīgi klausoties tajā tādā variantā, nu, ja mēs tā skatāmies tīri, varbūt no tāda kompleksa skatu punkta, nu, tad varētu sacīt, ka cilvēka saprāt simbiozi kopā ar tās vārpas vai kas tur tārpu vai kuru brīdī sadarbību varētu izveidoties jaunāk evolūcijas virzības priekšu. Nu, man tā es varētu to salikt. Ģirds Rozners vēl kaut ko sacīs, man liekas, pirms. Jā, paldies. Nu, man šķiet, ka šobrīd varbūt ir vietā tas teoloģiskais pienesums arī.
Nu, man patīk arī, ka Zigmunds iesāk ar tādu arī vēsturisku atskatu, un ja runā par šo teoloģisko un kristietības tādu skatījumu vēsturiski, tad, protams, kristietībai runājot par pasaules radīšanu un tās dievišķajiem pirmsākumiem, vienmēr ir bijusi, un vēl joprojām pat ir šī problēma, ka kristietība, nu, it kā daļa kristietības nespēja šo monismu, ja, par ko bija runa arī šajā lekcijā pieņemt, un runā par dualismu tikai mazliet citā nozīmē, proti, ka nav tā, ka viss nāk no viena dieva, kas ir radītājs un pasaules veidotājs, bet ir tā, ka vienā brīdī ir iejaucies kaut kāds ļaunais, un to visu ir sabojājis, un tāpēc mums pasaulē ir gan labas, gan ļaunas lietas. Un tas vēsturiski palīdzēja kristietībai arī vieglāk runāt par šo te iedzimto grēku, kas skar šo te jau aizskarto morāles jautājumu, un risināt arī šo te neatrisināmo joprojām teoloģisko problēmu par teodīcijas problēmu, tātad par ļaunumu un ciešanu klātbūtni pasaulē pretī tam, ka mūsu izpratni par Dievu ir, ka viņš ir labs. Un šī te dualistiskā domāšana vēsturiski arī deva tādu ļoti ērtu atbildi, ka nebija tā, ka no sākuma viss bija vienmēr un vien visu laiku bijis ir labais un ļaunais līdzās, bet visu laiku ir, bet sākotnēji kādā brīdī ir bijis šī te iejaukšanās un tagad to pasaules procesus kontrolē kaut kāds ļaunais. Taču pārējot pie mūsu šīs dienas tās jau tēmas, šī te evolucionārā teorija un šo te arī, es saprotu, evolūcijas mehānismu tāda padziļināta pētniecība mūsdienās, liek meklēt atbildes, kas sniedz tālāk nekā šī te sākotnējā dualistiskā domāšana. Manuprāt, šeit palīdz šis te monistiskais panenteisma modelis, ko ļoti veiksmīgi ir aprobējusi tāda zināma teoloģijas joma, kas saucās procesa teoloģija. Un es gribēju mazliet jums to iepazīstināt, varbūt, ka tas kaut kā palīdz visā šajā diskursā, jo tā procesa teoloģija vērš uzmanību uz to, ka nav tā, ka Dievs ir pieskāries pasaulē kaut kādos atsevišķos mirkļos, tur radīšana, pestīšana, un ka tie ir tādi īsi notikumi, bet gan mums ir jārunā par tādiem mūžīgiem procesiem, un ka radīšana ir kaut kas, kas notiek joprojām, un ka Dievs nemitīgi līdzdarbojas šajā radīšanas procesā, piedalās, viņš darbojas un iesaistās tajā, lai saglabātu šos procesus un lai tos uzlabotu. Un tas nozīmē, ka evolucionārais process, varbūt izskanēja šī te doma, ka tas ir nejauš, tad procesa teoloģija saka, ka šis process nav nejaušs, bet tajā ir, tāpēc, ka tajā ir mērtiecīgums, un tam līdz ar to var novērot arī, ka ir kaut kāds uzdevums un jēga. Un Dievs šo procesa virz uz priekšu, taču, un tas ir ļoti svarīgi, nepārkāpjot dabiskos pasaules likumus. Un tas nozīmē, ka šis process arī no Dieva pozīcijām ir atvērts, nevis tāds predestinēts, vai kā jau ar šeit runāju par to, ka tas ir neparedzams process, kurp tas viss virzīsies. Tas ir atkarīgs no šīs te radības lēmumiem un arī ar tik ļoti daudz, arī šobrīd varbūt lekcijā jau arī pieminētām šīm te gadījuma nejaušībām. Tās viss, tā teikt, ir klātesošas. Procesa teoloģijā Dievs tātad rēķinās ar visiem šiem procesiem, un tas ir atvērts, kur tas aizvirzīsies, tas nav paredzams, bet nu, viņš visu laiku ir klātesošs, lai to virzītu vislabākajā un vēlamajā virzienā. Un tāpēc procesa teoloģijā, vispār Dievs ir mūžīgs, un tāpēc šī te viņa radošā aktivitāte, šis radošums, tiek uzskatīts, ka ir mūžīgs, un tas nozīmē, ka nav bijis laika, kad Dievs nav bijis radītājs, un,
Un tāpēc procesa teoloģija arī ir interesanta ar to, ka tajā nav šī te rašanās ex nihilo, ja, no nekā, bet Dievs ir visu laiku radošajā procesā. Viņš ir pati šī te esība, viņš ir cēlonis un nodoms visam, kas ir. Un arī šīs radīšanas to starp šī te evolucionārā procesa klātbūtni kā tāda. Nu, tas līdz ar to liek mums arī raudzīties savādāk uz šo te morāles jautājumu, uz šo savu lomu un vietu šajā procesā. Jo cilvēks izrādās, kad sanāk, ka ir šī te radīšanas procesa dalībnieks, un viņš ir atbildīgs par tiem, nu, tādiem labākajiem rezultātiem savā darbībā. Nu, savukārt runājot par ciešanu un ļaunumu klātbūtni, pasaulē procesa teoloģija, tāpat kā neviena cita teoloģija, to līdz galam nevar atrisināt patiesībā, tikai norādīt uz šo te bieži noteicošo pašu cilvēka lomu visā, kas ar cilvēku un ar pasauli notiek, kā arī nu, norādīt uz Dievu, kurš darbojas, respektējot cilvēku izvēles un visu laiku cenšoties virzīt visus tādu maksimāli labāko rezultātu. Un tas, kas sarežģītās sistēmās veidojas kaut kādas ļaundabīgas likumsakarības vai kombinācijas procesa teoloģijā, tiek skaidrots ar šo te nevis kaut kādu dieva nodomu, ka viņš ir gribējis šo ļaunumu, bet materiālās pasaules īpašībām proti, ka bez šī dievišķā spēka mērtiecīgās virzības šīs te materiālā pasaule visu laiku cenšas atgriezties tādā haosa stāvoklī. Nu, tāpēc savā ziņā procesa teoloģija ir arī gatava atteikties no tādas dieva absolūtās visvarenības atribūta, kas ir raksturīgs kristīgai teoloģijai tradicionāli. Un, nu, tādā veidā var izskaidrot arī šīs te ciešanas un tādu malignitāti pasaulē. Nu, tāds komentārs, manuprāt, procesa teoloģija šeit palīdz. Labi, man jā, Lūs kungs. Jā, tas, ko Jurts Rozners tikko teica, es domāju, ka jau pats nosaukums procesa teoloģija virzās uz funkcionalitātes aprakstu savā veidā. Un šajā ziņā es to redzu tāpat tās kā monisms un tas substrāta dualisms, ja, tāds ļoti kardināli atšķirīgs. Un šis īpašība dualisms ir kaut kādā veidā solis mēģinājums sintezēt tuvāk to. Tāpat tās procesa teoloģija, šo te procesu cenšās kaut kā ļoti šo fizikālisko skaidrojumu inkorporēt tur iekšā. Mans ir, šis ir retorisks jautājums, vai tiešām mums ir nepieciešams, kā saka, ontoloģiski kaut kas atšķirīgs, ja, šajā gadījumā tas, ko dēvējam par Dievu, varbūt tās, un to, kā šīs definīcijas arī atšķirās, vai tas nevar būt tikai izrietošs, inducējams faktors, aprakstot tikai šo procesu, bet tas, ko mēs tikko dzirdējām, tās metafors jau visas ir ļoti atbilstošas tam, ko mēs redzam arī empīriskajā zinātnē, par to, kā izceļās dažādas formas, ka daudz, kas ir neparedzams, stohastisks, haotisks, ja nemaldos tikko Jānis Liepiņš arī komentēja, ka daudz šī virzība ir atkarīga no vidus faktoriem, respektīvi to, kas ir laba, kas ir derīgs vai nav tik derīgs, ir atkarīgs no vidas faktoriem, tie ir tie, kas nosaka. Un jautājums, vai tad, teiksim, tādā teoloģiskā virzībā mums ir kaut kāda trajektorija, kas ir tas labais, kas ir tā trajektorija? Vai, ja mēs skatāmies katrā brīdī eventuāli, mums ir vienkāršāk saprast, jā, šī pazīme vai šī izpausme, šī funkcija vai morālā teorija mums ir derīga un adaptīva šajā brīdī risinot šo problēmu. Tas ir tas, ko Pīters Korniks arī ne tikai savā sinerģija teorijā, viņam ir šis te bioekonomikas princips. Nozīmē raudzīties uz dažādu pazīmju derīgumu, cik tas ir derīgs, cik mēs viņā investējam, cik mēs dabojam ārā, cik tas ļauj mums, teiksim, izdzīvot, kādas priekšrocības tas mums dod. Un varbūt tās, ka šajā jomā es redzu, ka daudz no tām reliģijā lietotām metaforām ļoti atbilst tiem mehānismiem, ko mēs aprakstam zinātnē. Vienīgais jautājums, vai mums tiešām ir instrumentāli postulēt vēl kaut ko ontoloģiski ļoti nodalītu, atšķirīgi, eksistējošu, kā šo virzītāju spēku un kā kaut kādu vēl virsmērķi,
šīm te lietām, kā tikai to, kas ir varbūt tāds eventuāli labāk izšķirams. Jā, bet man klausoties, nu piedodiet, es tagad no piezemētāka skatu punktu ļaušu uz to pastīšos, lai gan es, protams, aicinu cilvēks arī rakstīt, mums tādi jautājumi daudz nav, es skatos jau mums, tad, tie, kas ir iekšā Zoomā, raksta jautājumus, tajā čata sadaļā droši dariet to, cik nu iespējams lūkosimies uz tiem, bet vai visā tajā jūsu teiktajā viens, otrs un trešais, ko sacījāt, man liekas, ka tur ir tāda, nu tur ir tā pretruna varbūt ir iekš tā, ka vienis, saka, ka tas viss ir izskaidrojams un tur nav vajadzīgs kaut kāds, nu vēl, nezinu, sauksim to par Dievu, par saprātu, ka vēl kaut kas, jo, nu, lūk, tur viss attīstās un redzams, un tajā visā Dievu nav jāieliek iekšā. Un no otras puses tad ir, laikam, tas, ko pārstāv ģirds, sakot par to, ka, nu, lūk, jā, bet visās šajos procesos tur nav tikai nejaušība, tur ir mēķtiecība kaut kāda. Nav tur tā, ka tur katrs vienkārši skatās no savas puses, viens grib ieraudzīt nejaušību, un viens grib ieraudzīt arī kaut kādu mērķtiecību tajā. Jā. Par to mērķtiecību runājot, tas, ko mēs redzam, izejot dabā, mēs redzam fantastisku, nu, sauksim to par mērķtiecību, tādā nozīmē, ka lūk, ir funkcija, lūk, viņa kļūst vēl specifiskāk noteiktai videi, vēl specifiskāk, vēl attīstītāk, vēl labāk, tas organisms izdzīvo, viņš dod vēl vairāk pēcnācējus, vai arī mēs ejam savā dārzā un veidojam to mērķtiecību tur. Nu, piemēram, atlasot, teiksim, tos graudus, kas dod vēl lielākas vārpas un tamlīdzīgi. Bet tas, par ko mēs šeit nerunājam, bet ko nedrīkst laikam aizmirst, ka ir milzums daudz varianti, kuri nekad tā arī nepiedzīvo, kuri nav redzami. Piemēram, graudi, kuri neattīstās sēklaizmetņa stadijā. Tāpēc, ka kaut kāda nejauša mutācija ir, kas noved pie tā, ka šajā konkrētajā akotā grauds neveidojās. Cits variants. Dabā mēs varam iztēloties, kāds izskatās pelēkais vilks, ja mēs iedomājamies, ka kādi ir dažādi šķirņu suņi mums mājās, kaimiņiem, radiem draugiem paziņām, tur ir milzums liela daudzveidība. Pelēkais vilks nav tik liela daudzveidība. Bet cilvēks stāsta, ka tā, tie mūsu suņi, tās mūsu šķirnes ir nākuši no turienes, no tās dabas it kā. Tātad dabā izdzīvos tikai tā versija, kura ir nu tā mērķtiecīgākā, piemērotākā dotajai videi, dotiem apstākļiem. Aiznesīsiet suni, aiznesīsiet vilku uz mājām, atļausiet izdzīvot visiem pēcnācējiem. Kāds būs rūzgans, kāds būs balts, kāds būs melns, kāds būs krāsains, un jūs dosiet iespēju visiem pēcnācējiem izdzīvot, neveicot specifisku atlasi, un jūs pamazām sāksiet suņu selekciju. Tātad manā skatījumā tā mērķtiecība, mēs skatāmies uz tiem labākiem variantiem vai tiem, kas ir izdzīvojuši un brīnamies par to, cik efektīvi tas viss ir, aizmirstot to, ka tas ir uz tā fona, ka ir ļoti daudz variantu, par ko mēs neko nezinām, kuri nav izturējuši šo te mērķtiecības vai izdzīvotības kritērijas. Nu, jebkurš, kurš nomirst tādā gadījumā, jā, vai neizturē? Jā, nu, maz dzīdājums arī nomirst, tā tad nav, nu, vai ne? Jā, līdz ar to mums, es nezinu, vai, teiksim, par cilvēkiem mums varētu būt tāda statistika gan jau ir, bet, teiksim, dabā mums nav precīzi, nu, zinām, statistika par neveiksmīgiem variantiem, tādā vai citādākā veidā. Mēs ļoti labi redzam tos super efektīvos, super pielāgotākos un tos, par kuriem mēs varam teikt, jā, šis ir mērķiecīgi gājis organisms uz to, lai pielāgotos tai vidē, teiksim, sašaurinājis savu absorpcijas spektru tieši tai gaismai, kas tieši tagad spīd no saules tieši tajā vietā. Bet mēs maz ko zinām par tiem variantiem, kuri noteikti ir bijuši, kas nebija pielāgoti, kas neizdzīvoja, kas atstāja divreiz mazāk pēcnācēju un beigās izmira pavisam. Tā jā, kā es domāju... Ja es drīkst pagriežot savukārt uz to morālisko vai teoloģisko skatpunktu, nu, pieņemsim kaut kādā pašā stāstā, nu,
pieteikoši daudz cilvēks, pieņemsim, iejaucis šodien evolūcijā, un ja tie, kas būtu bijuši nomiruši kādreiz, tagad izdzīvo, tie ir invalīdi, cilvēki ar īpašām vajadzībām, nezinu, Down sindroma, nu, tavs priekš, jeb kur varētu, vai ne, kuriem kādreiz būtu bijis iespēja mazāk izdzīvot. Un tad mēs, nu, te ir tas tāds morālais jautājums, nu, šī ir tāda, nu, piedodiet, man uz radio bieži zvan, saka, nu, kāpēc mēs tur viņiem ļaujam, vajadzētu pie, nu, ir zvanītāji, kas saka, viņus vajag apšaut, jā, jo, nu, tādā ziņā gal galā mēs tikai vairojam, nelīdzinam, tur mēs mazliet sākam atgriezties kaut kādu nacistisko, ja mēs atceramies Vācijas to pamatprincipu. Tajā pašā laikā, nu, tā teoloģija, vai es pareizāk sakot, tā iespēja ieraugot tur kaut kur Dievu mums liek arī, nu, šo te nevajadzīgo nastu ņemt līdzi, nav tā? Nu, es, ja drīkst šeit komentāt, tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti subjektīvs, un tas mērtiecīgums arī viss, ko mēs runājam iepriekš, tas ir ļoti konteksta atkarīgs. Kādā veidā, kā jau Jānis paskaidroja, mēs varam evolūcijā redzēt ļoti lielu mērtiecīgumu, tāpēc šeit negribu, lai to pārinterpretē, ka evolūcija ir tikai par visām šim te nejaušībām un kombinācijām. Mēs, teiksim, subjektīvi skatoties, arī šeit varam mērtiecīgu virzību uz kaut kādu, uz izdzīvošanas maksimalizēšanu, piemēram, redzēt. Un tāpēc tas tad viss šie jautājumi ir salīdzinoši, teiksim subjektīvi. Vai nav arī subjektīvi tas, ka tas mērķis ir izdzīvot un vairoties? Tas ir, teiksim, bet viņš nav nepareizs, viņš ir principā... Jā, bet, nē, tas ir, bet tas var būt tikai viens, nu, divi no, nē, vai nav vēl? Nē, vienkārši tie ir divi universāli postulāti, kur dar visam. Ja mēs paskatāmies arī par idejām un mūsu, teiksim, smadzeņu darbības izpausmēm, jā, arī šeit īstenībā cilvēks vēsturē mēs esam redzējuši, nu, kaut es minēju, piemēram, ar sociālo darvinismu, bet arī daudz citas ir, tas ir ideja cīņas. Jebkura politiska debata diskusijas pirms vēlēšanām, tās ir ideja cīņas, tā ir savu veida sancensība šajā primitīvajā formā. Vai ne? Jautājums ir par to, kā mēs redzam, vai šis te mehānisms varbūt arī sinerģisks, kooperējoši visu šajā grupā esošo individu labā. Evolūcijā šī te grupu selekcijas teorija, tā piemēram attiecinām ir uz sociālajiem kukaiņiem, kur vesela populācija ir superorganisms. Respektīvi nav runas par tavu individu izdzīvošanu šajā brīdī, ir runa par to, vai izdzīvo viss organisms, visa kolonija. Tādā veidā. Šī te, piemēram, ir bijusi virkne kritikas, vai eksistē grupu izlase, un es redzu šajā te Peter Kornig arī tajā evolucionārā sintēzē ļoti interesantu aspektu, ka var tikt dabiskā izlase tādā pašā veidā, var darboties uz grupu, ja tas palīdz katrā grupā esošajam individam. Tas arī izskaidro altruismu pazīmes bioloģiskajās sistēmās. Ja, tas nozīmē, piemēram, sabiedrībā, ja kaut kāda morāla, sociāla vai politiska sistēma ļauj katram individam dzīvot labāk, pārticīgāk, audzināt savus bērnus un vairoties un arī tiešajās bioloģiskās izpratnēs. Ja. Tad šo kā grupas koncepts, kas ir mentāls produkts, viņai arī uz viņu darbojās šādu pašu selekcijas mehānismu. Es redzu, ka mums nāk diezgan daudz jautājumu, laikam mums nemaz tik daudz nepaspēsim izrunāt, cik mums gribētu. Mums ir pusotra stunda jau pagājis, jūs ievērojat, cik ātri laiks skrien tajā visā. Tas, ko te pieminēja Liepiņkungs, es saprotu, Ulvis Skadiņš no Facebook vaicā pēc teiktā sanāk, ka cilvēki ietekmē evolūciju sev vēlamā virzienā. Vai tas ir labi? Citas sugas un pārējā pasaule taču var tikt apdalīta. Nu, pilnīgi noteikti tas, kas notiek mūsu dārzos, laboratorijās, zivju, nezinu, dīķos, pilnīgi noteikti mēs ietekmējam evolūciju tieši šiem organismiem, kas mums ir kritiski svarīgi, pie tam ir vēl briesmīgāk. Mēs ietekmējam arī mūsu parazītu evolūciju, mūsu vīrusu evolūciju, nu patās Covid, viņš ar mums evolūcionē, mūsu acu priekšā. Vai tas ir labi vai slikti? Es teiktu, tas ir tas, kas notiek, kā mēs, kā dabas sastāvdaļa, turpinām darboties tajā vidē, kurā mēs atrodamies.
piemēram, attiecībā uz parazītiem ir slavenais piemērs, ka tas ir tāda laušanās. Vienā brīdī parazīts mūs nolauž, tāpēc, ka viņš piepeši sāk vairoties straujāk, jo mūsu imūnsistēma ir novājināta, un tad imūnsistēma uzvar parazītu uz kādu brīdi, jo viņi ir izdomājis nākamo soli, kā neutralizēt. Un tā ir nemitīga lieta, kas mūs pavada, jebkuru sugu un viņu parazītus. Tā skaitā cilvēku. Es nedomāju, ka tur ir pielāgojums jēdziens labi vai slikti, tas ir vienkārši tā, kā tas notiek. Vienīgais, kas interesanti, cilvēks spēja radīt vidi, kurā evolūcija notiek, protams, paralēli cilvēku darbībām un kurus rezultāts mums ir galīgi nepatīkams. Piemēram, baktērijas, kas ir super izturīgas pret antibiotikām, pret lielu spektru antibiotikām. Un tas notiek mūsu slimnīcās paralēli tam, kamēr mēs ārstējam cilvēkus un cilvēki ļoti, nu, tas ir tas, kas ir noticis, sākot lietot antibiotikas. Bet es atkal nebūtu skeptisks par to, ka antibiotiku lietošana pati kā tāda bija slikta ideja. Nē. Vienkārši lietojot, es zinu, vairāk un vairāk ir šādas blaknes. Lūk. Jā, respektīvi, katrai parādībai ir atgriezniskā saite, pozitīva vai negatīva atgriezniskā saite, un bebrs, piemēram, bebrs arī ietekmē evolūciju. Tāpat kā cilvēks, ja jūs ņemat šo no bebrs arī, jo bebrs ir ekosistēmas inženieris. Pats bebrs pirmkārt ir evolūcijas produkts. Cilvēks arī evolūcijas produkts. Nu, mēs nevaram noliekt daudz to. Bet bebrs ietekmē pārējo sugu evolūciju. Viņa dzīvības izpausmes modulējot, to sauc par ekosistēmu inženieriem, modificējot apkārtējo vidu, būtiski ietekmē, kā blakus esošais putns dzīvojot tajā kokā, kas tikko nokrita ar saviem bērniem, viņš ietekmēs dabisko izlasi tajā sugā, tajā skudru pūznī, kas tur dzīvo un tikko aplūd. Viņš to ietekmēs arī tieši tādā pašā veidā, pats esot evolūcijas produkts. Tāpat un tādā pašā mērā arī cilvēks. Es vienkārši aicinu saskatīt to analoģiju, tās, protams, arī cilvēkam iet vēl tālāk. Un tas ir tas, ko Richards Dawkins, ko es parādīju, arī skaidro savā izvērstajā fenotipā. Tas, kas mums ir šī variācija un visas kombinācijas, kas izpaužās caur mums, ietekmē ne tikai to, kā mēs izdzīvosim, vairosimies un vēl citādāk izpaudīsimies, bet arī to, kā citas sugas to darīs. Nu jā, man ir tik daudz jautājumu, ka es saprotu, ka es savus nedrīkst uzdot, tāpēc es lasu tikai to, kas te ir rakstīts. Daudzi balovāt rakstiņai žēl, ka viņai jāsteic uz lekciju, tāpēc viņa klausīsies atbildi ierakstā, bet vai bioloģija ir domājis, domā izspēlēt matemātiskās spēles, kā evolucionēs cilvēks tālāk? Jau sāku rakstīt atbildi, bet pateikšu to mutiski. Es nezinu, vai bioloģija matemātiski modelēs tieši cilvēku evolūciju, bet tas, kas ir novērojams un kas ir ārkārtīgi laikam aizraujoši, ka cilvēks pats maina vidi sev apkārt, atkal labi vai slikti, ir tā kā ir, diemžēl, un šajā izmainītajā vidē atkal ir kaut kādas īpašības, kuras mums palīdz izdzīvot labāk vai sliktāk, un tādējādi mēs paši pēdējos bija kaut kādas publikācijas par pēdējiem dažiem tūkstošiem gadu, jauši vai nejauši, bet esot sākam evolucionēt pat straujāk nekā mūsu senči, teiksim, alās vai kaut kādos neolīt vai sanākos piemēros. Tāpēc, ka mēs strauji mainam savu vidi, kurai mums ir strauji jāpielāgojās. Nu, tā mūsu raizēšanās par globālo sasilšanu, lieka, mēs taču pielāgosimies. Nē. Es domāju, braizēties ir pilnīgi pamatot. Vienkārši šis ir vēl viens faktors, ko mēs paši esam ieviesuši. Nu jā. Jā. Bet pielāgosimies. Evolūcija taču rāda, ka ļoti labi varam pielāgoties. Nu, evolūcijas simulācijas mēs arī redzējām. Mēs jā, var visādi būt. Jā. Mēs varam izmirt. Jā. Tas ir arī šis neparedzamības princips. Tas, ka mums ir saprāts, tas iedod, tā teikt, es to nelietošu matemātiski fizikālā izpratnē, bet tā ir papildus dimensija, kādā veidā mēs varam domāt, mēs apjēdzam paši savu eksistenci un paši savas eksistences sekas.
Un ja Dacu balodu uzdev šo jautājumu, tas filosofiskais atbildi, neviens matemātisks modelis nav tik spējīgs aprakstīt kaut vai cilvēka viena kaut kādu darbības aspektu. Mēs knapi vienas šūnas visu gēnu darbību varam modelēt matemātiski šajā brīdī. Mēs šo te vēsturi rakstam šodien. Šo te cilvēku attīstības matemātisko modelu mēs simulējam vienā atkārtojumā tieši tagad ar visām tām darbībām, ko mēs darām. Un tāpēc mans uzskats ir, ka arī tās visas mentālās īpašības, kādas mums ir, tās ir gan šīs evolūcijas sekas, gan arī mūsu instruments, kā mēs varam censties saprast, lai maksimalizētu savu tālāko izdzīvotību. Tostarp arī nepieļaut vienu otru bojājēju un nepareizas rīcības. Sakiet, bet ja drīkstāt, nu, tas jums būs tīri privāts jautājums, lai mēs saprastu, ko mēs katrs tajā lietā saprotam. Jūs, Arlovs kungs, ieraugāt visās aiz visiem šiem evolūcijas un procesiem, kurus nu, jūs varat redzēt, pierādīt, izpētīt un secināt, ieraugāt tur kaut kādu pārdabisku vai dievu, nu vienalga sauksim to, kā gribam? Pirmkārt, nē, atbildi ir nē, kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt esam par instrumentāliem izskaidrojumiem. Izskaidrojumiem, kas darbojas instrumenti, kas mums ļauj izprast procesu. Ja tiek postulēts kaut kas, kas ir pildīgi nepieejams mums, to pēc tam empīriski vai racionāli pārbaudot, jo arī šīs racionālais modelis, manuprāt, uz galā nestrādā, tad viņš īstenībā zaudē kaut kam citam, kas ir vairāk instrumentāls. Es prezentēju šo fizikālo izcelšanos, šo fizikālo monismu, pie tā es šobrīd arī pieturos, bet to sakot, es gribu citēt Richard Dawkins, viņa grāmatā Unweaving the Rainbow, jeb atklājot varavīksni. Tas, ka Ņūtons aprakstīja, ka varavīksni mēs varam mehāniski izskaidrot dažādiem spektriem, ko lauž prizma vai ūdens lāse atmosfērā, vai tas mazina mūsu fascināciju, mūsu abrīnu un to svarīgumu par to, kas ir. Tieši tādā pašā veidā es domāju, ka viss tas, ko mēs pieredzam par cilvēku saprātu, par mākslu, par dzeju, ko mēs radām, es starp citu pats arī ar to nodarbojos. Tā ir viena no tām izpausmēm, kurā es rodu savu intersubjektīvās realitātes eksistenciālo jēgu. Bet ja var prasīt šajā kontekstā, tad es saprotu, nu, ka tas savukārt tā saprāta evolūcijas izpausmes viens no tiem blakus produktiem ir kaut kādā brīdī cilvēku, sameklēšana, dievu sameklēšana kaut kur šajā nu, skaidrošanas jēgā. Kāpēc tas ir vajadzīgs cilvēkam? Es domāju, ka tā atbilde tāda, tas nav mazsvarīgi. Šajā gadījumā funkcionāli, ja, mūs ir ikdienas jautājumi, kā dzīvot, kas ir labais, kas ir sliktais, ja, kā ētiski dzīvot šodien, ikdienas dzīve, mūsdienas sabiedrība. Ja, un šajā gadījumā daudz tās atziņas, ja, un tās interpretācijas, ko nozīmē, teiksim, tikumiska dzīve un tā tālāk. Ja? Vienalga, vai viņi nāk no reliģijas, vai, teiksim, no ar dievišķu kaut kādu skaidrojumu vēl pamatā, vai viņi vienkārši iztiek bez tā, bet tāpat nonāk līdz tam skaidrojumam, viņi ir vienlīdz instrumentāli tajā brīdī mums. Morāls un ētikas atziņas vienalga, no kuras puses viņas nāk, kam mēs vēl piedāvājam to pirmu cēloni tam visam, ja? Piemēram, ir deontoloģiskā ētika, ko Kants uztvēra, ja? Ka tas jau ir iedzimts, ka nāk iedzimt atšķirības starp labo un ļauno, un ir konsekvenciālista ētika, kā utilitārisms, egoisms, pēc kuras dzīvojam mēs mūsdienās, kas ļoti dziļi arī saskan ar empīriskās zinātnes atziņām. Bet ir vienalga, kāda ir šī instrukcija. Šī instrukcija mums ir svarīga arī ikdienas izdzīvošanā. No, sakot, ka tas, nu, ka mēs izveidojam šīs te morālas principus, lai labāk dzīvot, nu, kaut kā tā. Operatīvi tā viņi operē, jā. Tas ir okay. Tas, ko es salīdzināju ar šo adaptīvo ainavu, jā. Ka mēs īstenībā, mums ir derīgi, jā, paskatīties arī uz šīm te lietām kā tādu mehānu, ka šī te variācija eksistē. Mums ir ļoti daudz ētiski jautājumu ikdienā un mūsdienu dažādos procesos. Ko darīt, kā darīt, ko atļaut, ko neatļaut, jā. Un savā ziņā viņi ir ļoti instrumentāli mums, lai pieņemtu lēmumus, jā, par dažādām rīcībām, par to, kā sevi pārvaldīt, par to, kas reducējās beigās uz to, kā vienkārši labāk dzīvot, izdzīvot un nākamo paaudzi audzināt.
Nu, savukārt, ja es pareizi saprotu, ģirt no otras puses skatoties, tad te atkal ir tā, nu, tā kā tāda pretējas pieeja tam visam no teoloģiskā skatu punktu lūkojoties. Nu jā, es domāju, ka te varbūt ir tas moments, ko mēs varam novērot starp šo atšķirību, starp tādu eksakto zinātni un humanitārajām zinātnēm, ja, kur varbūt reizēm ir tā sajūta un ir dzirdēts arī no ķīmiķiem un tā, kas apgalvo, ka nu, humanitārā zinātnes vispār nav zinātnes, jo viņas neko nevar pierādīt. Un varbūt, ka kaut kur rodas šī te sajūta, ja, ka nu, jā, eksaktās zinātnes, kur ir ķīmijas formulas un fizikas likumi, Ir daudz pārāks un daudz vairāk šķiet var pretendēt uz nosaukumu zinātni kā humanitārā zinātnes. Taču nu, humanitārās zinātnes arī ir zinātnes, kas nodarbojas ar lietām, kuras nav aprakstāmas varbūt ar formulām, bet ir ļoti saistītas ar cilvēku pieredzi, ar to, kā cilvēks uztver pasauli, kā viņš šajā pasaulē dzīvo, mijiedarbojās un līdzās visam citam šeit ienāk arī Dieva jēdziens un cilvēka garīgums. Un arī tas, ka varbūt var norādīt uz to, ka nu, šī te struktūrētība, sakārtotība, kas mums ir pasaulē, tomēr nu, no tā garīgā viedokļa liek mums domāt par to, ka ir kaut kāds bezgalīgais intelekts sprāts, kas to visu ir ierosinājis un to virz uz priekšu, jo nu, tādi esam arī mēs cilvēki. Arī mēs esam tādi, kas nevis haotiski darbojamies, bet kuriem patīk plānot, strukturēt, sakārtot, organizēt savu darbu un visu, kas ar mums notiek. Tajā pašā laikā mēs arī šajā diskusijā, tas mans mērķis varbūt bija ne tik daudz kaut kā mēģināt argumentēt un pierādīt Dieva esamību, jo tā ir tāda bezgalīga saruna, kas nekad nu, nebeigsies droši vien, bet vairāk varbūt norādīt uz to, ka arī teoloģija iet uz priekšu un piedāvā ļoti labus redzējums un risinājums kontekstā ar šiem te jaunākajiem secinājumiem, kas ir no bioloģijas un varbūt citām eksaktām zinātnēm, kas spēt pasauli un izdara visādas secinājumus. Mēs esam evolūcijas procesa, tā teikt, daļa, un tas, ka mēs varbūt fiziski kaut kā evolucionējam, un kaut kā evolucionē arī mūsu vide arī, kuru mēs pārveidojam, ir arī šis te, nu jā, tāds, nezinu, sauksim to pa garīgo evolucionāro procesu, kas kristīgajā tradīcijā tiek saukts par lūkšanu. Cilvēks lūdz Dievu, un ar šo lūkšanu notiek liels lietas. Kaut kas mainās cilvēkā, un potenciāli var mainīties kaut kas tādā veidā arī pasaulē. Nu, vai mēs to sakam, ka tas atkal ir kaut kādas gadījuma lietas vai plānotas lietas, to var teikt, bet no tāda humanitārā, no šīta garīgās pieredzes viedokļa, būs pietiekoši daudz cilvēku, kas teiks, te ir arī klātesošs šis te lielais spēks un saprāts. Mm-hmm. Jānis, grib kaut piebilst pie šīs diskusijas. Es saprotu, ka es dabūšu pa galvu, tāpēc, ka mēs valkam krietni pār laikam, vai ne? Tādā, ka mēs uz visiem jautājumiem neatbilēšu. Ja es mēģinu tādu salikt kopā tajā visā sacītajā, ko jūs sakāt, es saprotu, ka nu, jautājums par to, kā darbojas evolūcijas procesi, sistēmas vispārējās, ko jūs teicāt, nu, tur laikam jau tādas domstarpības īsti nav. Mēs to tiešām varam. Man jau liekas, ka tāds tiešām viens no šobrīd vislabāk spilgtākajiem piemēriem ir skatīties uz Covid, vai ne? Kas notiek ar to vīrusu, vai kas viņš vīrusu skaitās, jā, kurš mainās mutē, pielāgojas, mēs ar viņu cīnāmies, kā tikoši skatos šodien ir nomirs Arns Cimdars, viens no cilvēkiem, kurš nu, tā kā arī zināms Latvijā sabiedrība, nu, tur arī tāda cīņa, vai ne, šobrīd ir vienojas otru pusi, bet, nu, mēs redzam, kā tas vīrs maina. Evolūcijas procesi jau ir vērojami visā, tad, jā, arī teoloģijā. Tas, par ko laikam, man liekas, te vienmēr paliks tā doma dažādība, es neredzu par to kopību skatoties,
vai aiz šiem procesiem kāds redz kādu saprātīgu virzību, jeb nu, kaut kādu lielu prātu, saucam to par Dievu, vai nē, jā? Vai tur ir vairāk tā izdzīvošanas nejaušības skola. Nu, es tā vienalga saklausīju no jūsu daudzajiem teiktajiem šo te atšķirību. Jā, jā, droši, Zigmunds. Jā, nē, nē, es domāju, es varu piedāvāt tādu, kāpēc mūsu domāšanas process un tas, kā mēs arī pieņemam lēmumus par daudzām ikdienas lietām, kāpēc tas nav, tas ir pietiekami metaforiski runājot, pietiekami dievišķis. Kāpēc, vai ir nepieciešams vēl kaut kas cits, cik tas ir instrumentāli mums to darīt? Tas, ka mēs esam prātā inducējuši arī dažādās reliģijās, kurē ir dažāds skaidrums, gan politeisks, moniteisks, daudzdievība, viendievība, tas arī ir prāta produkts pats kā tāds, kad ir vēl kas. Tā ir tā savu veidu varbūt depersonifikācija, ka mēs jau vēlamies darīt kaut kādu arī morālu aktu, kas ir labs vai slikts, mēs tikai tā, to cenšamies pārnest trešajā personā, nevis skaidrungaiši pateikt. Es tā domāju, es to tā saredzu, bet ietver to kaut kādā vēl citā konstruktā, ko reliģijās dēvē par Dievu, bet es redzu, ka principiāli tas izpaužās tāpatās. Mūsu jau, mūsu cilvēku prāta funkcijas, viņas ir pietiekami fascinējošas komplekss un tādā izpratnē dievišķas, metaforiski runājot. Es tāpēc to uztveru kā metaforisku skaidrojumu tam, kas jau ir. Es neredzu šeit nekādas pretrunas fundamentāli. Es domāju, ka viss tas, kas ir, tas ir vienkārši nedaudz atšķirīgs skatījums tajā, kas izceļās no šī prāta funkcionāli. Nu, tā. Vai es neviens neko neteiks? Mums jābeidz vai ne? Ko es te vēl varu izlasīt, kas te nāk no ļaudīm? Nu, te ir pietiekoši daudz jautājumu. Es pabiegšu pēdējo, kas man te nāk. Kristīgā reliģija nenāk no cilvēkiem, Florians Vārāks, nenāk no cilvēkiem, bet tur bija atklāsme. Dievs runāja dažiem cilvēkiem, notika brīnumi, augšām celšanās, vismaz tas ir apgalvojums, noteikti nav filozofiska sistēma. Florians domā. Nē, no atklāsmes jēdziens ir interesants, jā, un varbūt jau ir dzirdēts, ka nu, Mendeļejevs esot savu tabulu sapnī redzējis, jā, un tāpat arī insulīns, kad viņš tika atklāts, ja tur esot bijusi tāda kaut kāda atklāsuma veida, bet atkal tas ir jautājums, ja kā cilvēks to savā pieredzē ieliek un kā viņš to izskaidro, ja, vai viņš pasaka, nu jā, cilvēka prāts miegā turpina darboties un risināt problēmu un viņam tā atrisinās, ja, bet nu kā to uztver tas cilvēks, kas šo te lietu atrisina un saņem, tas ir atkal cits jautājums, kā viņš to pasniedz tālāk un izskaidro savā dzīvē. Nu, varbūt, kad, jā, gribējāt ko teikt? Jā, nu, kuram katram Mendeļejeva tabula nerādās sapnī. Tāpat tās arī, kurš katrs principi, kā darbojās polimerāzes ķēdes reakcija, par ko vēlāk dabū Nobel prēmiju, arī nenosapņo. Tad jums ir kaut kāds līmenis, ir jāsasniedz sagatavotība, lai tā atklāsme, ja viņa atnāk, jūs tiešām to varat ietērpt jaunās zināšanās vai jaunā atklājumā, kas būtu grandios. Tā kā vismaz nu, tajā zinātnes lauciņā tur iespējams, lai saņemtu šīs atklāsmes, tev jābūt ārkārtīgi sagatavotam vispirms. Un tad nu var pastrīdēties, tad vai tas nāca no ārpasaules, vai tā bija tad jauna kombinācija jau iepriekšējām zināšanām, kas pie tevis atnāca vai nu sapnī, vai nu nomodā, vai nu kā tas ir gadījies. Atklāsme nevar atnākt pie tā, kas neko nesaprot, ko tāds kāds nozīmē. Nu, vismaz zinātnē es teiktu, ka viss tik smaktā, jā. Nu, ja tā ir ārpasaule, teiksim, tādā izpratnē, jā, tad tas ir ļoti interesanti, kāds ir šis te mehāniskais piedāvājums, kā šīs te divas pasaules tad sadarbojās. Jo kā garīgais, kas nepastāv telpā, laika telpas struktūrā var miedarboties ar matēriju, ieskaitot ar smadzeņu atļauto, teiksim, neironu darbību un šo te domu, kas rodās fizikāli arī pirmām kārtām. Tad ir ļoti derīgi dzirdēt, kāds ir piedāvājums, kaut arī tie ir racionāls, ja, kādā veidā notiek šī te miedarbība. Un tas, ko Hamerovs arī piedāvā par ideālismu, pareizāk sakot, tas piedāvājums ir nu, ļoti, ļoti vāji būvēts,
Ja, bet zinātni ir atvērtam. Ja kāds var piedāvāt šādam, teiksim, šeit nemateriālai kaut kādai substancai vai īpašībai, kas tas tāds ir, vai Planka distancai pateikt, kādi vēl spēki darbojās, īstenībā tad, ja viņi ir postulēti un atklāti, viņš kļūs kā papildināts jau esošā izpratnes modelis. Un tomēr iespējams, kad es beigās vēl nolasīšu Ulva rakstīto viens skaidrojums, ka Dievs ir mūsu prāta produkts, bet varbūt pastāv iespēja, ka mēs esam Dieva produkts. Apmēram tā es saprotu no Ulvi klausoties un skatoties mūsu sanāca šīs te divas iespējamās atbildes, kurā mēs sadzirdam to, ko mēs esam šeit teikuši. Nu labi, paldies jums. Es atvainojos, protams, visiem, kuriem, kur jautājumi te palika gan par... CRISPR, gan par citām lietām, kuras mēs nepaspējām uzjautāt, iespējams jau, ka vēl to diskusiju var kādiem jautājumiem un atbildēm Facebook platformā likt, jo tur jau tā lekcija būs redzama, vai ne? Skatām, vai Florians kaut ko vēl teiks noslēgumā, vai kā tas ir, kā tas tur tiks? Es gribu teikt tikai liels paldies visiem par stāstiem, par iesaistīšanos, par klausīšanos. Es domāju, ka mērķi ir sasniegts, jo... Jo mēs nu, runājām un klausījāmies viens otram. Tas ir ļoti labi. Labi. Paldies jums tiešām par dalību visiem, gan jā, Zigmundam Arlauskam, kurš ir bioloģijas fakultātes augu fizioloģijas katedras viesdocents, un Jānis Liepiņš mikrobioloģijas, biotehnoloģijas institūta vadošais pētnieks, Dzirds Razners teoloģijas fakultātes lektors Latvijas universitātē. Paldies jums par jauku vakaru.